Sāksim ar finanšu ministriju. Tātad finanšu ministriju šodien mums pārstāvēs Edgars Šadris, finanšu ministrijas Eiropas Saimnības fonda stratēģijas departamenta direktors. Zinu, ka pēc neilga laika mums varētu pievienoties arī finanšu ministra padomnieks Ins Dalders, kas ir viens no tādiem atslēgas cilvēkiem procesā par nākotnes fondu programmu izstrādi. Un centīsimies arī iesaistīt šajā diskusijā, ja būs konkrēti jautājumi arī Dalderkungu, bet visādi citādi paļausimies uz galveno finanšu ministrijas fonda stratēģi Edgaru Šadri. Tālāk mēs dosim vārdu arī Agnesei Dagilē, tātad Eiropas komisijas pārstāvniecības vadītājas vietniecei, par skatu no Eiropas Latvijā vai no skatu no Latvijas Eiropā. Un jūs jau jūtat, ka šī saruna šodien ir ar tādu pašvaldību aspektu, ar tādu pašvaldību, teiksim, tā griezumu, un ļoti svarīgi, protams, ir arī uzklausīt arī atbildīgās ministrijas, tātad varam valsts ilgspējīgas attīstības plānošanas departamenta direktors Raivis Bremšiņš šodien stāstīs arī par reģionālo attīstību, tātad par investīcijām reģionālajā politikā. Un visbeidzot, kas gan būtu diskusija bez praktiskiem piemēriem, jo, nu, teiksim tā, vienu lietu ir saplānot skaisti slaidos prezentācijās un dažādos dokumentos, bet otra lieta ir to visu praktiski ieviest, un šeit mums ir liels prieks, kā jau arī Anita savā ievada runā minēja, liels prieks arī redzēt pašvaldību pārstāvis, tātad mums ir 5 pašvaldību pārstāvi šodien diskusijā piedalās, un tās ir Daina Krīviņa, Daugavpils pilsētas domas attīstības departamenta vadītāja, Ineta Vintere, Jelgavas pilsētas pašvaldības attīstības un pilsētu plānošanas pārvaldes vadītāja vietniece, Dace Šēle, Kuldīgas attīstības aģentūras vadītāja, Ģirds Ielēja, Limbažu pašvaldības attīstības nodaļas vadītājs, un Oksana Dumpe, Rīgas pilsētas attīstības departamenta direktora vietniece. Tātad, kā jau jūs jūtat, ka pārstāvniecība ir nopietna, un cilvēki arī nopietni un atbildīgi, tā kā es domāju, ka šī diskusijas sadaļa izvērtīsies arī gana dinamiski un interesanti, jo nu, šis temats ir karsts. Skaidrs, ka šis temats ir absolūti karsts, jo nākošā nedēļā arī plānoti valdībā ir vairāki lēmumi, kas kāreiz skar šo nākotnes dimensiju. Un es domāju, ka es nemēģināšu atņemt nevienam no šodienas runātājiem, kā saka, viņu maizes darbu, un aicināšu pirmo ar savu prezentāciju klajā nākt Edgaru Šadri. Lūdzu, Edgar. Labdien. Paldies par uzaicinājumu. Es mēģināšu tiešām pavisam dažos slaidos izstāstīt nu, par to, kas pēc būtības ir plānos nākamajam plānošanas periodam. Tēma ir ārkārtīgi plaša, un viņiem var pieiet no daudziem dažādiem šiem te leņķiem, līdz ar to skaidrs, ka visas detaļas neizstāstīšu, bet noteikti, ka diskusijas laikā varam pieskarties arī konkrētākiem jautājumiem. Tātad Eiropas Saimnības investīcijas pēc 20. gada pirmajā slaidā tas, ko droši vien gribētos uzsvērt, ko iespējams daudz jau zina, bet tā galvenā ziņa ir, ka finansējumi būs vairāk. Ja teiksim, iepriekšējā plānošanas perioda, līdz šajā plānošanas perioda vidū, mēs saņēmām daudz jautājumu par to, vai vispār fonda finansējums, fonda investīcijas pēc 20. gada Latvijā būs, un mēs visu mierinājām, ka būs, mēs tikai nu, pēc būtības diskutējam par apu. Šobrīd mēs esam situācijā, kur paralēli šim daudzgadu budžetam, ja, kur ietveros vairāk vai mazāk Latvija var rēķināties ar līdzvērtīgu finansējumu apjomu kā iepriekšējā plānošanas periodā, kur gan kohēzijas politikas sadaļā, DERF, kohēzijas fonds un sociālais fonds, gan arī lauku attīstības un dzīvsaimniecības attīstības sadaļā vairāk vai mazāk. Šie jau daudziem zināmie instrumenti ir vairāk vai mazāk saglabājuši savu līdzšinējo finansējumu apjomu, tad paralēli tam līdz ar šo bezprecedenta globālo
krīzi, tad ir nācis klāt saskaņā ar Eiropas līderu vienošanos, šis Eiropas attīstīšanās finansējums, no kur lielākā daļa ir šis, nu, jau diezgan plaši sabiedrībā apspriestais attīstīšanās un noturības mehānisms, kur ietveros Latviju varētu saņemt vēl aptuveni 1,8 miljārdi eiro, kur šobrīd mēs tādā fināla stadijā esam ar šī plāna sagatavošanu. Un cerams, ka tuvāko nedēļu laikā varēsim arī gala veģisīšanu plānam iesniegt Eiropas komisijā. Un papildus tam vēl arī neliels papildus finansējums pieejams esošajā plānošanas perioda projektu ieviešanai. 200, indikatīvi aptuveni 272 miljoni šī te reaktīva programma, tātad papildu finansējums kohēzijas politikai 2014-2020, papildu finansējums lauksaimniecības politikai un arī papildu finansējums šim taisnīgās pārkārtošanās fondam, kas ir domāts atsevišķu reģionu zaļās pārējas jautājumu risināšanai. Tālāk es varbūt ieskicēšu divas galvenās programmas. Viņas atturi, tad mums ir darbības programma Eiropas Savienības fondiem, kas nu, pēc būtības turpinās jau 14. 20. Gada plānošanas periodā iesākto. Nākamajā plānošanas periodā viņas arhitektūra ir veidota uz sešiem galveniem politikas mērķiem. Tad viedāka Eiropa, mēs runājam par produktātes un pētniecības jautājumiem, zaļāka Eiropa, savienotāka Eiropa, sociālāka Eiropa, iedzīvotājiem tuvāka Eiropa un sastais politikas mērķis, tātad ir šis taisnīgās pārkārtošanas fonda investīcijas. Un šeit nu, aptuveni var redzēt arī to finansējuma izkārtojumu. Redzam, ka lielākais, pēc būtības finansiālā, pilnīgākais ir šis sociālās Eiropas mērķis, kur ir ietverts. Gan investīcijas no sociālā fonda, nodarbinātības sociālās iekļaušanas jautājumiem, gan arī veselības pakalpojumu un infrastruktūras attīstības finansējums, gan arī izglītības jomas finansējums. Tad vēl pa kreisi ir šis atjaunošanās notrīvības mehānismu plāns, kur tātad divas finansējuma šīs sadaļas, kuras nu, jau saskaņā ar regulējumu ir noteicis, kāds finansējuma apjoms vai īpatsvars tur ir jāiegulda. Tātad klimata pārmaiņām ir jāvelta 37%, 20% digitālajai transformācijai, nevienlīdzības mazināšanai. Tātad valdība ir ieskicējusi arī kopumā aptuveni 20% un šeit uzreiz. Gribu uzsvērt, ka šeit nu, liela daļa, lielākā daļa no šī finansējuma ir plānoti tieši administrācijas teritoriālas reformas stiprināšanai un iedzīvināšanai investīcijas reģionos un 10% veselības sektoram pārsvarā infrastruktūras risinājumiem un 11% ir ekonomikas transformācija produktātas reformai un 2% tātad ir likumvaras stiprināšanas un padomas rekomendāciju ieviešanai Eiropas Savienības padomas rekomendāciju ieviešanai lietās, kas ir tīts ar ēnu ekonomikas mazināšanu un citām lietām. Nedaudz sīkāk ieskatu šī atrisināšanās notarības mehānismu plāna saturās niet šis slaids. Tad var redzēt, kas tad zem šiem sešiem galvenajiem virzieniem ir tuveņie rīcības virzieni un planētās investīcijas. Zem klimata tad mēs pamatā runājam par trim galvenajiem mērķiem, tad ir izmešu mazināšana transporta sektoram, kur pārsvarā. Teiksim, tā doma ir koncentrēties uz Rīgas metropoles areālu un uz pārkārtumu un integrētāku redzējumu, kā risināt šo te klimata mērķu sasniegšanu transporta sektorā tieši Rīgas un pierīgas areālā klimata un enerģētikas pasākumu, kur mēs runājam pamatā par pirmkārt dažādiem energoefektivitātes pasākumiem un arī
investīcijām elektrības tīklos, tā skaitā atjaunojumu energoresursu integrācija tīklos un pielāgošanās klimata pārmaiņām, kur būs pieejams finansējums meliorācijas pasākumiem un, uguns uzdesēt depo attīstībai. Digitālā transformācijā principā ir četri galvenie virzieni, tātad publiskā sektora risinājumi, kuriem pamatā atbildēs. Tātad varam ministrija, uzņēmumu, digitalizācija, dažādu veidu atbalsts uzņēmējdarbībai, kur pie programmu izstrādes un piedāvājumu izstrādes strādā ekonomikas ministrija, digitālo prasmi, investīcijas, pie kurām strādā izglītības un zinātnes ministrija un dažādi infrastruktūras risinājumi, gan 5G tīkla attīstība, gan arī pēdējās jūdzes attīstība. Un zem nevienlīdzības mazināšanas bloks, tātad, kā jau teicu, Laosties, tur vēl joprojām būs dažādi veidi infrastruktūras risinājumi reģionos, gan saistībā ar ceļu attīstību, industriālo zonu attīstību, mājokļu pieejamību. Tāpat te ir plānotas arī investīcijas skolu tīklā un investīcijas sociālās iekraušanas pasākumus, gan nodarbinātības veicināšanai, gan dzīves vietu un darba vietu pielāgošanai cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, deinstitucionalizācijas projektu un pasākumu ieviešanai un citām lietām. Ekonomikas transformācija un produktivitātes reforma ir divas galvenās sadaļas. Viens ir inovācija politika, klāstura ekosistēma, attīstība un dažādi pasākumi, kur ekonomikas ministrija kopā ar LIA vedīs kopā uzņēmējus ar zinātniekiem un attīstīs jaunus konkurētspējīgus, eksportspējīgus projektus. Produktus un otrs lielais bloks ir augstskolu pārvaldība, augstskolu pārvaldības reforma, cilvēku resursu stiprināšana augstskolās un citi pasākumi, kas veicina augstskolu konsolidāciju un starptautisko konkurētspēju. Veselībā ir virkne pasākumi, kas pārsvarā tiešām ir koncentrēti uz tām lietām, uz tiem trūkumiem, to infrastruktūras arī robu risināšanu, kurus ir īpaši ieskacējusi, protams, ekonomiskā krīze. Un visbeidzot likumvaras stiprināšanā, kā jau teicu, viens virziens ir ēnu ekonomikas mazināšana, tāpat arī ekonomisko noziegumu izmeklēšana, tā ir policijas un tiesnešu kapacitātes stiprināšana cīņā ar ekonomiskajiem noziegumiem, tāpat arī valsts pārvaldes uzlabošana ar uzsvaru tieši uz pretkorupcijas jautājumiem, kā arī uz jautājumiem, kas saistīts ar iepirkumu sistēmu. Tas ir vairāk vai mazāk tas, ko mēs plānojam šajā atjaunošanās notrības mehānismu plānā, kurš ir ilgi un ļoti intensīvā darbā tapis, bet šobrīd mēs esam tuvu tam, lai pēc būtības būtu arī gatavi valdībām jāapstiprināt un iesniegt Eiropas komisijai. Par darbības programmu man nav tik smuka infografika, tāpēc, ka mums nav, mēs esam, varbūt neesam vēl ceļa galā ar šo investīciju sadaļu un attiecīgi par šo te mums vēl diskusijas turpinās gan ar Eiropas komisiju, gan arī turpinās gan diskusijas ar partneriem. Plāno darbības programmu izsludināt valsts sekretāra sanāksmē nākamnedēļ. Un attiecīgi kaut kad pēc jāņem mēs plānojam viņu virzīt apstiprināšanai valdībā, bet tā arī ieskatāti pie galvenie investīciju virzieni, es būtu neiešu viņiem visiem cauri. Tā kopumā droši vien, ka varētu teikt, ka tas investīciju portfelis būs diezgan līdzīgs iepriekšējiem plānošanas periodiem, ar tomēr nedaudz lielāku uzsvaru uz diviem galvenajiem blokiem, tātad ekonomikas produktivitāte, kas ir šis pirmais investīciju virziens, un klimata un vidas investīcijas, kas ir otrais, tas galvenais investīciju virziens, kur varbūt būs novirzīts lielāks finansējums nekā līdz šim. Kopumā,
visām tiem galvenajiem investīciju virzieniem, ar kuriem esam strādājuši iepriekšējā plānošanas periodā, ERF un kohēzijas fonda un sociālā fonda ietvaros. Tā vai savādāk, bet būs turpinājums nākamajā plānošanas periodā. Un tad par laika grafiku, tad, kā jau teicu, mēs ar šo atjaunošanās noturības fondu, nu, pēc būtības esam jau gandrīz finišā un ceram, ka mums izdosies vienoties gan ar partneriem, ar pašvaldību, darbdevēju, darbaņēmēju organizācijām un valdībā šo, gan arī, nu, teiksim, finišēt diskusijas ar Eiropas komisiju, lai mēs varam iesniegt šajā plānu gala versiju jau tuvākajās nedēļās komisijai, un tad mēs gaidām apstiprinājumu jūlijā. Savukārt darbības programmas, ticamāk, nu, visticamāk, varētu būt valdībā stiprināta vasarā, un tiecīgi lēmums no Eiropas komisijas puses par viņu būs rudenī. Te man ir arī, nu, slaids, kas varbūt ieskicē nedaudz tieši pašvaldību investīcijas, kas ir katrā no investīciju blokiem, bet, nu, ņemot vērā, ka es jau runāju ilgāk nekā sākot neapņēmos runāt, tas varbūt visu saturu nestāstījuši, tikai vienkārši, nu, būtu ieskatējuši, ka jā, arī šādā griezumā mēs uz lietām skatāmies, mēģinām saprast, ko no kura instrumenta labāk, kā, teiksim, tās tie plāni, kas mums ir darbības programmā ietekmē atvesļošanās noturības mehānismu plānus, kur varbūt uzsver jāliek vairāk un otrādā. Paldies, tas no manas puses ievedām viss. Priecāšos iesaistīties diskusijā. Edgar, paldies. Tu kā vienmēr esi kompetents profesionāls ierēdnis. Tātad jautājums ir, man tas sestais slaids drusciņ tā palika atmiņā, proti viss beidzās ar iesniegšanu Eiropas komisijā. Bet jautājums no autorijas puses ir ļoti vienkārši. Kad būs pieejama nauda? Tas ir jautājums, Edgar. Nauda būs pieejama tad, kad viņa būs vajadzīga. Tā ir droši vien īsā atbilde. Nevēlties minēju, ka ir šajā atvesļošanās pakāpe, par kuru pagājušajā gadā ir vienojušies Eiropas dalībvalstu līderi, ir arī papildus finansējums esošā plānošanas perioda investīcijām tieši ar tādu domu, ka saprotot, ka ekonomiku vajag stiprināt šodien, ja, kad ir daudzās dalībvalstīs neatliekamas problēmas un augstas gatavības projekti, kuriem finansējums ir nepieciešams šodien, nevis tad, kad mēs būsim vienojušies par jaunā plānošanas periodu, šiem te plānošanas dokumentiem, tad šie te gandrīz 300 miljoni finansējumi ir iedalīti papildus esošā plānošanas perioda ieviešanai un saskaņā arī ar teiksim, to, nu, jau vienošanos, kas valdībā jau pagājušā gadā tika pēc būtības panākt, tad ir virkni lieta, kur jau, teiksim, krīzes pirmajā vilnī tika novirzīts šis finansējums Eiropas Savienības fondu virsaistību veidodā, jā, tātad, nu, valdība uzņēmās papildus 200 miljonu saistības dažādi projekti ieviešanai dažādās jomās, gan uzņēmējdarbības atbalstam, gan veselības sektorā, gan citur. Un papildus, tātad aptuveni 100 miljonus ir plānots novirzīt tieši pašvaldību projektiem. Galvenās programmas, kur tas tika darīts, būs enerģijas efektivitātes fonds 4.2.2. Skaidrs atbalsta mērķis degradētās teritorijas 5.6.2. Un arī aptuveni 10 miljoni ir plānoti vispārējais izglītības infrastruktūrai. Tātad specifiskais atbalsta mēķis 8.2. Jā, ja pareizi atcerot. Nu, tātad tas pirmais, ja tātad gatavajiem projektiem, kas ir ar augstu gatavības stadiju, tiem finansējums būs pieejams jau šogad, un cik es zinu, tad maijā vairam plāno jau projektu šīs priekšatlases. Nu, tad attiecīgi jaunā plānošanas perioda programmas ir nu, attiecībā uz atvieglošanās noturības mehānismu. Mēs ceram, ja raities viss tālākā saskaņošana, tad jau šī gada otrajā pusē mēs varēsim runāt jau par konkrētu atbalsta programmu uzsākšanu, ministru kabinetu noteikumu stiprināšanu jau valdībā un attiecīgi iespējams līdz gada beigām jau arī pirmie konkursi būs vaļā. Un
nu, arī ar darbības programmu nav plānots nekur īpaši kavēties. Es negaidu, ka reālās investīcijas būs šogad no 21-27 programmas, bet es domāju, ka jau nākamajā gadā arī tur konkursi būs vaļā. Un kopumā mēs, nu, tiksim, skatoties uz to sabalansētu investīciju plūsmu, un arī zinot, ka valdība paralēli lēmusi par valsts budžeta atbalstu augstas gatavības projektiem daudzās nozarēs, tad mēs redzam, ka nu, tur nekādiem pārāvumiem šobrīd nevajadzētu būt, vairāk vai mazāk tajā mirklī, kad nu, ir gatavi arī jaunā perioda projekta, tad pretī jau būs skaidrība gan par nosacījumiem, gan par ieviešanas visām procedūrām. No, mums arī Inti pievienojas. Labi, sveicināti, Inti. Varbūt šoreiz vēl jautājums Edgaram, un tad varbūt arī aicināsim Inti arī papildināt šo te nākotnes perspektīvu. Jautājums no skatītājiem, klausītājiem. Kas sagaida iekšlietas, tiesības sargājošo iekšlietu struktūras, vai ir paredzēts finansējums arī šajā jomā? Ja mēs runājam par iekšlietu ministriju, tad jā, mums, nu, teiksim, tas ir jauns sadarbības partners nākamajā plānošanas periodā. Mēs ar viņiem neesam būt tik daudz kopā strādājušies fondu ietvarā. Līdz šim ir bijuši atsevišķi projekti un iniciatīvas būt Norvēģija finanšu instrumentā, bet ne fondos, bet nākamajā plānošanas periodā arī ar iekšlietu ministriju mēs strādāsim, bet tur mēs pamatā skatāmies tieši uz glābšanas dienestu attīstību. Un skatāmies, kā mēs varam sakārtot infrastruktūras, transporta jautājumus tieši glābšanas dienestu vajadzībām. Tur ir liela plāna attiecībā uz depo sakārtošanu, uz transporta līdzekļu nomaiņu, un mēs, nu, cik vien var, mēģināsim tos atbalstīt arī ar fondu resursiem. Attiecībā uz policiju, nu, būs iespēja atbalstīt kapacitātes celšanas pasākumus, tīpaši, kā jau minēju, darbam ar ekonomiskiem noziegumiem, bet ja mēs skatāmies uz iekšējā drošības jautājumiem un uz policijas darbu kā tādu, tad, protams, tas ir izteikti Eiropas. Nu, tas nav kaut kāda lieta, uz ko mēs skatāmies ar Eiropas. Tas ir izteikti valsts budžeta jautājums, kuram, nu, protams, mēs saprotam, ka ir, nu, teiksim, to vajadzību tur ir daudz, un tas būs droši vien diezgan liels valdības uzmanības fokus turpmākajos gados. Labi, paldies, un ņemot vērā, ka mums pievienojas arī finanšu ministra vadomnieks Ins Dalders, man būs tāds varbūt tāds interesants jautājums uzmanības sāsināšanai pilnīgi visiem, bet viņš ir atbildams, šis jautājums ir atbildams. Tātad, Inta, kas pēc tavām domām bija tas, jo tu vadīji faktiski šo te atjaunotnes noturības mehānismu plānu izstrādi, un noteikti tu esi ļoti daudz informācijas dzirdējis, arī teicis, un varbūt kas šajā procesā bija visinteresantākais? Un ņemot vērā tavu muzikālo izglītību, varbūt tu to varu salīdzināt ar kādu skaņdarbu, varbūt ar kādu mūzikas instrumentu. Kas tev nāk prātā tajā brīdī, ja es sāku atjaunotas noturības mehānisma izstrādes procesu, vai tev nāk prātā kāda uvertīra, kāds rekvējums, vai varbūt vienkārši kāds klusums pirms koncerta? Lūdzu, vārds tev. Jā, labdien, paldies. Labdien, visi klātiešošie. Un priecājos redzēt jau daudz sejas šajā ekrānā, ko es jau šodien vairāk reizi esmu redzējis, jau dažādās citās, teiksim, pasākumos šodien ļoti aktīvu dienu. Bet ja runājam par tādu salīdzinājumu, es uzreiz nevaru iznomāt. Es padomāšu laika gaitā. Man nav tāda konkrēta šis process. Bija ārkārtīgi, ir ļoti joprojām viņš turpinās. Ļoti interesants, ļoti dinamisks, ļoti sarežģīts. Un tā pašā laikā, nu, mēs šo procesā var redzēt visu mūsu sabiedrības šķērsgriezumā. Un jāsaka, ir tas interesantākais, ka mēs redzam visus tos viedokļus
un gaidas un nepieciešamības vienkopus un arī izpratni par to, kā būtu jārisina visas problēmas. Un tur jāsaka, mēs esam sabiedrība ļoti sašķelti esam. Un tādā mūzika tomēr ir tāda harmonijas māksla, kurā tomēr visiem jādarbojas kopā. Un gribot, negribot, jāstrādā kopā un jāpakļaujas vienam otra, teiksim, kā lai saka, kopējai izpratnē un tur tie dzelžājumi likumi strādā. Tad šeit tas tā nav. Te mēs vēlkam vairāk, un tas atgādina Krīlovu fabulu, slaveno par gulbi, vēzi un līdaku. Un tas ir tas sliktākais, kas no tā viss var sanākt. Un jāsaka, ir tā, ka tikko pārslēdzos no pilsoniskās sabiedrības organizēta pasākuma, Eiropas kustības organizēta pasākuma, un tur tiešām arī, nu, nonācām pie tā diskusijā, to ir tā jautājuma, kas arī ģenerāli ir visa plāna pamatā. Kas tad ir pareizi, kā rīkoties vai šo plānu izmantot, kā saka, mūsu sociālo problēmu un veselības problēmu risināšanai un tādiem, nu, ikdienas jautājumu atrisināšanai tūlīt un tagad, jo cilvēki grib redzēt tūlīt un tagad rezultātu. Viņus neinteresē, kas būs pēc gadiem 20, kā šie līdzekļi tagad atsauksies uz nākošajiem paudzēm. Viņi grib redzēt rezultātu tagad. Un vai otrs ir tiešām gudri tagad ieguldīt augstās tehnoloģijās, augstā līmeņa izglītībā, inovācijās, jaunu produktu izstrādē un teiksim, ļoti augsta līmeņa 5G infrastruktūrā vai tamlīdzīgi. Kas ir šis pamati jautājums? Kā pareizi risināt tās problēmas, kas mums ir? Un te jau nav viennozīmīgas atbildes. Un tas ir te, tā pareiza atbilde, atrast pareizo zelta griezumu, kas arī muzikā ir ļoti bieži izmantots un kompozīcijas dažādos pasākumos un tēlotāju mākslā. Kur ir šis pareizā attiecības ar to, kā mums ieguldīt šobrīd tā, lai neviens cilvēks nepaliek aiz mugurē dinamiskiem sabiedrības attīstības procesiem. Un tai pašā laikā, lai mēs visu naudu nenoidam uzreiz un nespējam gudri ieguldīt tā, lai tā nauda mums nestu labklājību nākotnē. Un šī ir divi pretēji zināmi vektori, kuri ir jāspēj atrast. Un tas ir tas arī, ko mēs nu, visvairāk šī pusgadā arī nodarbojāmies. Un tas ir tas sarežģītais un grūtais uzdevums. Un, protams, vēl nāk dimensija līdzi Eiropas kopējā politika, Eiropas kopējais redzējums, kā lielākai pasaules ekonomikai kopumā, jo projām tā ir lielākā visa Eiropas Savienības valsts. Un tā ir, tur nāk vesela papildus dimensijas līdzi šim visam stāstam. Tā kā tas ir ļoti interesants process. Es labprāt, tad arī, un, protams, arī turpināsies pēc 15 minūtēm saruna darba devēja konfederācijas pārstāvu gribēs. Es tad nu, mēģinātu varbūt kaut ko tādu attiecīgi tieši par šo konkrētās sarunas tēmu varbūt pastāstīt. Jā, nu pagaidām tādu konkrētu jautājumu nav, jo patiesībā uz to klasisko jautājumu par pāraumu īsti Medgars jau atbildēja proti, ka šī te ANM nauda faktiski nosedz daļu no šī te eventuālā pārauma, kas būtu klasiski bijis, ja mēs runātu par divām atsevišķām fondu plānošanas programām, tātad 14.20 un 21.27. Bet tagad mums pēc mūsu programmas ir jāpievēršas Eiropas Agnesei Dagelē, Eiropas komisijas pārstāvniecības vadītāja vietniecei, kura stāstīs, teiksim tā, savu redzējumu par atjaunotas noturības mehānismu plānu izstrādi. Tā kā vārds Agnese Dagile tev. Lūdzu. Labdien! Paldies par uzaicinājumu piedalīties šodien šeit un runāt par nākotni, kura būtu zaļāka, digitālāka un taisnīgāka. Vai jūs varat redzēt ekrānu? Jā. Lieliski. Eiropas komisija lielā mērā arī saistībā ar Covid krīzi ir iedarbinājusi tādu pilnīgi jauna ātruma procesu, pilnīgi jauna ātruma pieju, lai glābtu dzīvības, aizsargātu iztikas līdzekļus un arī darba vietas, ir ierosināts šis vērienīgais atvesaļošanās plāns. Tas lielā mērā ir balstīts uz daudzgadu budžetu, kurš ir kļuvis daudz mūsdienīgāks, ilgtspējīgāks un arī digitālāks. Samā ziņā var teikt, ka Eiropas komisija ir iedarbinājusi smagu artilēriju. Nevis kādi atsevišķi papildus pasākumi tām lietām, ko dara dalību valstis, bet ļoti vērienīga un visaptverošs atbalsts daudzām jomām.
dalībvalstīs atsevišķi un tām iniciatīvām, ko dalībvalstis īsteno kopā. Tā rezultātā arī dalībvalstis daudz ciešāk un vienmērīgāk sadarbojas, un ar to saprotot gan šo te tiešo krīzes nepastarpināto seku novēršanu, gan to, kādā veidā redz dalībvalstis šo te Eiropas nākotni un kurā virzienā Eiropa attīstās. Ja sākotnēji no šīs te pagājušā gada pavasarī, tā lielā mērā šis process uzsākās kā krīzes vadības process, kurā jānovērš gan veselības sekas, gan arī pavisam vienkārši jāglābi cilvēku dzīvības. Un šeit šīs krīzes vadības centieni bija vērsti gan uz to, lai kopīgi valstis varētu iegādāt medicīnas aprīkojumu, aizsarga līdzekļus, piegādāt tos, lai glābtu dzīvības. Arī tam, lai valstīm saprotot šīs krīzes mērogu, ļautu arī ieguldīt savus līdzekļus veidā, kas iepriekš diezgan pamatīgi tika pieskatīts, lai valstis nepārtērētu savus līdzekļus. Tādējādi šo laiku tika gan atviegloti valsts atbalsta noteikumi, gan arī tāda fiskālā situācijas pieskatīšana tika daudz tāda relaksētākā veidā piemērota, saprotot, ka mēs runājam par tādu veidu krīzi, ar ko Eiropa nav saskārusies ārkārtīgi ilgi. Viens ir pārvarēt krīzi tagad tūlīt un uzreiz, otrs ir ekonomikas stimulēšana, virziena noteikšana, kā Eiropa attīstās turpmāk. Un šeit galvenie elementi patiešām ir Eiropas Savienības daudzgada budžets un Next Generation EU atvesaļošanas un noturības mehānisms, kur ievērojama daļa ir arī šis atvesaļošanas un noturības plāns, kur veido arī katru no valstīm. Atvesaļošanās un noturības mehānisms ir balstīts uz tādiem sešiem lieliem pīlāriem, kuru ietveros valstis atsevišķi un visa Eiropa kopā veic reformas un arī izdara ieguldījumus. Kā nozīmīgākai ir jāuzsver šī zaļā pāreja, lai sekmētu pāreju uz klimata neutralitāti visā kontinentā. Svarīgi arī uzsvērt šo digitālo pāreju, jo ieguldot vismaz vienai piektdaļai ir jābūt veltītai tieši digitālajiem jautājumiem. Arī daudz, kur sociālā un teritoriālā kohēzija ir aktuāls jautājums, un šeit noturīgai izaugsmei ieguldījumi ir jāveic joprojām. Un arī citas jomas attiecībā uz iekļaujošu izaugsmi, joprojām veselības un sociālās noturības stiprināšana, kā arī jauniešu un nākamo paaudžu atbalstu. Atvesaļošanās un noturības mehānisms ir savā ziņā tāds turpat papildus 2/3 esošajam Eiropas Savienības daudzgada budžetām. Tā ir īpaša situācija, jo nekad iepriekš Eiropas budžets nav bijis veidots tādā veidā, ka ir šī te papildus, savā ziņā tā deficīta daļa aizņēmuma starptautiskajos tirgos, kas arī ir šis Next Generation EU finansējuma avots Eiropai kopumā. Šie papildus resursi, kā jau Edgars minēja, ja iepriekš bija runa par to, vai naudas pietiks, šinī gadījumā šis atbalsta mērogs ir ļoti ievērojams un patiešām saprotot to, ka šim izrāvienam kļūt par zaļāku, digitālāku un taisnīgāku Eiropu ir nepieciešams ārkārtīgi liels atbalsts, un šie ir tie resursi, ko valstis kopā ar Eiropas komisijas palīdzību var īstenot turpmākajos gados.
Kam tad var izmantot šos te atveseļošanās resursus? Jāuzsver, ka tas tie ir izmantojami galvenokārt reformām un investīcijām. Tās nav vienkārši investīcijas, kā daudzkārt saprota visbiežāk Eiropas fondu kontekstā, ka tās galvenokārt un primāri ir investīcijas. Šajā gadījumā tās ir reformas un investīcijas roku rokā. Un reforma virzieni ir tie katrai valstī individuāli, jau turpat 10 gadus noteikti valstu specifiskajās rekomendācijās katrai no valstīm, un šie ir tie virzieni, kuros ir jāīsteno reformas. Un īstenojot reformas šajās jomās, valstis var būt šo atbalstu investīcijām. Turklāt investējot vidē draudzīgākā, digitālākā un iekļaujošākā ekonomikā. Latvijas rekomendācijas, nu to var teikt, ka tā ir rekomendācijas tiek izveidotas tā rezultātā, ka tiek veikta valstu ikgadējā veselības pārbaude par to, kā attīstās ekonomika, par to, kā attīstās sabiedrība. Un šīs rekomendācijas ar īpašu uzsvaru uz pēdējo 2 gadu rekomendācijām arī iezīmē tos reformu virzienus, kurus ir iespējams atbalstīt no atveseļošanās un noturības plāniem nacionāli. Un šeit tas attiecās gan uz sociālo politiku, gan uz nodokļu režīmu, uz dažādu veidu prasmi stiprināšanu, īpaši digitālo prasmi, arī veselības jomas sakārtošana, pārvaldība un arī papildinoša šī investīciju politika. Kopumā šie atvesļošanās noturības plāni, jā, šis te process katrai valstī ir savā ziņā individuāls, jo intensīvās sarunās starp dalībvalstīm un Eiropas komisiju tiek veidot šie te plāni, rodot nu, tos kopsaucējus un izpratni par to, kas tad ir īsti reformas un cik lielā mērā tās atbilst šīm te vispārējām kopējiem Eiropas attīstības virzieniem, kā arī reformām, kuras ir iezīmētas valstu rekomendācijās. Sarunas ir ļoti intensīvas, no kaut kur jau var redzēt šo te gaismu tuneļa galā attiecībā uz sarunām par plānu, jo Latvija līdzīgi kā citas dalībvalstis var šo plānus nu, var iesniegt līdz 30. aprīlim. Nu, protams, ir arī, var arī, lai panāktu šī plāna kvalitāte, tas var arī notikt nedaudz vēlāk. Šeit jāsaka, ka pirmā no dalībvalstīm savu galīgo plānu ir iesniegusi, tā ir Portugāla, pašreiz prezidējošā valsts, nu pat ir iesniegusi savu plānu, galīgo variantu. Un citas valstis ir sagaidāmas, ka tuvākajās nedēļās, tuvākajos mēnešos sekos. Visi no šiem plāniem nav atrauti arī no citām investīcijām, jo šie atvesļošanas un noturības plāni papildina to finansējumu, ko valsts saņem no Eiropas Savienības struktūra fondiem vai citiem finansējuma avotiem, tā skaitā horizontālajām programmām. Kas ir būtiski? Ka papildus reformām katrā no plāniem ir jābūt vismaz 37% reformām un investīcijām, kuras ir zaļas, un vismaz 20% investīcijām, kuras ir digitālas, lai sekmētu gan šo te zaļo, gan digitālo transformāciju. Nedaudz par procesu, jā, tātad valstis sāka šīs intensīvās sarunas ar Eiropas komisiju. Mēs tiekamies, nu jāsaka, ja ne katru dienu, tad katru otro dienu vienā vai otrā veidā par plāna satura notiek konsultācijas. Latvija savā ziņā patiešām ir unikāla valsts, jo šajās sarunās Latvija ir iesaistījusi ne tikai valsts pārstāvis, bet ir arī piedalījušies arī sociālai partneri un citi partneri ir bijuši klāt šajās sarunās.
kas noteiksim šo izpratni arī par to, kurā virzienā virzās atvesļošanās process, ilgtermiņā arī varētu padarīt nu, tādu gludāku brīdī, kad plāni tiek īstenoti. Kas atšķirās arī no fondiem, tad šajā gadījumā šeit ir pieejams 100% Eiropas Savienības finansējums tieši plāna ietveros. Nu, pēc plāna apstiprināšanas valstis uzreiz var saņemt šo avansu 13% apjomā, bet tāda nozīmīga atšķirība ir tā, ka šeit nav atbalsts pret tikai īstenotām investīcijām. Dalība valstis saņem atbalstu arī par īstenotām reformām. Līdz ar to tā nav tāda apmaiņa un čeku iesniegšana. Tas ir, kad kvalitatīvi ir izmainījusies, piemēram, veselības aprūpes sistēma, kvalitatīvi ir izmainījusies sociālā sistēma, kvalitatīvi ir sakārtot arī nodokļu sistēma. Arī par šiem darbiem izdarītajiem valstis var saņemt šo te finansiālo atbalstu. Un šeit jau Mārtiņš jautāja, kāds ir šis te process un kurā brīdī valstis var saņemt šos te līdzekļus. Tad tas process ir sekojošs, ka jā, līdz 30. aprīlim valstis šos plānus var iesniegt. Tas tātad var arī nedaudz vēlāk. Tas nav tāda robežšķirtne, kurai vienā vai otrā pusē ir iespējas te samazinās. Pēc tam gan komisija izvērtēs plāna saturu. Pēc tam Eiropas Savienības padome šo plānu katrai no valstīm apstiprina. Un tajā brīdī, kad Eiropas padome šo plānu apstiprina, tad ir tas brīdis, kad valsts jau saņem pirmo šo te avansa maksājumu. Pēc tam valstis divas reizes gadā var iesniegt pārskatu par izdarīto. Par to, kādas reformas ir īstenotas, par to, kādas investīcijas ir realizētas. Un to darot, tas ir tas brīdis arī, kad valstis saņem katru nākamo maksājumu par plānā izdarītajām lietām. Un nobeigumā gribu teikt, jā, ka šis te viens maratons ir nu pat tiešām redzams gals attiecībā uz pašām sarunām par to, kā šis plāns izskatīsies, bet tūlīt pat uzsāksies šis te jaunais maratons, ieviešana, realizējot gan reformas, gan īstenojot investīcijas, lai palīdzētu Latvijas ekonomikai kļūt stiprākai, zaļākai un digitālākai. Paldies! Paldies, Agnese. Stiprāka, zaļāka, digitālāka Latvija, tas izklausās ļoti cerīgi. Protams, ja mēs runājam tādā sporta terminoloģijā, tad vienmēr ir interesanti salīdzināt arī ar kaimiņu valstīm. Tu minēji par Portugāli, saulēnu dienvidu valsti, kas pašlaik rezidē Eiropas Savienībā. Jautājums ir, kā ir ar igauņiem un lietuviešiem? Vai Eiropas komisija ir rekomendāciju ziņā kaut ko līdzīgu bildus šīm valstīm un kā mēs izskatāmies uz šo mūsu divu kaimiņu valstu fonu, ja, nu, teiksim tā, kā šīm te Baltijas valstīm kopumā veicas ar šī plāna izstrādu un ieviešanu, nevis ieviešanu, bet iesniegšanu. Nu, jāsaka, ka ir kvalitatīvas tādas atšķirības uz, nu, jāsaka, politisko situāciju gan Latvijā, Lietuvā un Igaunijā, jo atšķirībā no Latvijas abās kaimiņu valstīs šo procesu lielā mērā arī ietekmēja tas, ka mainījās arī šo valstu politiskā situācija vēlēšanu rezultātā. Līdz ar to Latvija ir bijusi pirmā no Baltijas valstīm, kura šo plānu ir iesniegus nu, tādās sākotnējās versijās, un pat to ir darījusi vairāk kārt. Arī kaimiņu valstis ir līdzīgā situācijā attiecībā uz plānu iesniegšanu. Nu, šis te process, nu, jāsaka, ja Latvija, nu, es vēl neesmu dzirdējis, ka attiektos no šī te uzstādījuma jau nākamnedēļ iesniegt galīgo
variantu. Tad pārējām dalībvalstīm, nu, šis te laiks iespējams, lai panāktu kvalitatīvu plānu, tur ir iespējams kādas nobīdes. Saturiski, piemēram, sociālajā jomā rekomendācijas daudz kur ir līdzīgas. Arī veselības jomā ir līdzīgas dalībvalstīm. Nu, piemēram, sociālajos jautājumos, ja citām dalībvalstīm komisija vienmēr ir ļoti, ļoti tā piesardzīgi skatījusies uz to, kādā veidā valstis iegūda savas budžeta līdzekļus sociālos jautājumos, tad attiecībā uz Baltijas valstīm šo te sociālā atbalsta adekvātums ir uzrunāts gan rekomendācijās, gan arī mēs to daudzkārt arī apspriežam arī skatoties par to, kā varētu īstenoties pats atvesļošanās plāns. Tā kā ir daudz līdzīgas lietas, kas arī ir pat atšķirīgas no pārējām Eiropas Savienības dalībvalstīm. Paldies, varbūt arī tāds, man šodien kaut kā uz tiem interesantiem jautājumiem vēl, jo arī auditorija patiesībā tādu interesantu jautājumu uzdeva par kultūras mantojumu vēsturiskiem pieminekļiem. Proti, vai tu, Agnes, var teikt, ka kurās valstīs ir akcents uz šo, vai tas vispār kultūras mantojums ir zaļš, digitāls un tas trešais, ko tu minēji? Vai tas ir, vai kultūras mantojums ierakstās šajā stāstā, jo nu nav noslēpums, ka ļoti daudzām arī pašvaldībām, arī esošajā plānošanas perioda programmā daudzas no aktivitātēm pilsētvidē ieguldījumos un infrastruktūrā skar šo te kultūru vēsturisko mantojumu. Man jāsaka, es gan nezinu nevienu dalību valstu, kurā ir bijušas rekomendācijas par kultūras jautājumiem. Līdz ar to tas fokus to ielikt atvesļošanās kontekstā ir diezgan tāds intelektuāls vingrinājums dalību valstīm ielikt un komisija atpazīt, ka tas ir domāts ar šiem te priekšlikumiem. Bet, ja skatās no tā viedokļa par digitālajiem risinājumiem, nu, līdzīgi kā jebkura joma, kurai ir jākļūt digitālākai nākotnē, tad šajā kontekstā kultūras joma nav nekāds izņēmums. Arī šeit šiet risinājumi, tā skaitā visaptvaroši horizontāli risinājumi dažādām jomām var tikt atbalstīti. Mm-hmm. Labi, paldies tev. Es saprotu, Edgars, šādri mēs šajā ANM-ā neplānojam atbalstīt kultūru vēsturisko mantojumu, vai ne? Edgar? Mēs uz citu Eiropas Savienības valstu fona neizceļamies ar šādu veidu aktivitātēm, vai ne? Jā, sveiki. Jā, nē, mēs plānojam. Mēs, kultūra nebūs noteikti kā viena no tā īpaši izdalītām jomām. Vienlaikus par kultūras un mediju jomas iekļaušanu šajā plānā ļoti aktīvi iestājās ne tikai mūsu kultūras ministrī, bet mēs pat esam no Eiropas parlamenta saņēmuši aicinājumu vismaz 2% novirzīt kultūras un mediju jomai. Es pat zinu, ka, teiksim, diskutējot par šī plāna regulējumu, bija pat uzstādīta no Eiropas parlamenta puses, ka tas ir jāliek iekšā regulāja, ka 2% ir jāiziet kultūras un mediju jomai. Beigās tas tā nenotika, bet jebkurā gadījumā par kultūras un mediju jomu arī teiksim, stiprinot pirmreizējo plānu versiju valdībā ir īpaši atruna, ka vajadzētu orientēties uz to, ka vismaz 2% no finansējuma vajadzētu aiziet kultūras un mediju jomai. Pamatā tas visticamāk varētu būt par ieguldījumu kultūra vēsturiskā mantojuma ēkās energoefektivitātes stiprināšanai, energoefektivitātes pasākumiem, renovācijas pasākumiem, tik tālu, cik tas atbildīs šiem te, nu, teiksim, klimata mērķu ietvaram, ja tur pēc būtības ir specifiski nosacījumi, tik
teiksim, lielai atdevei uz klimata mērķu sasniegšanu katram konkrētam projektam ir jāsniegt, lai varētu pēc būtības klasēt kā klimata ieguldījumu. Un attiecīgi tās kultūra vēsturiskās sēkas vienalga, vai tas ir valsts piedrošas vai pašvaldībām piedrošas, kas klasificēsies, varēs tur saņemt arī atbalstu. Un pēc būtības līdzīgi bija jau plānot arī ES fondos. ES fondos, teiksim, par kultūra vēsturisko RF finansējums par arī ir plānots, droši vien pēc salīdzinoši līdzīgas pieejas, kā tas ir bijis līdz šim, bet nu, tur vēl diskusijas, protams, ar turpināsies. Plus arī ir plānots citu veidu investīcijas kultūras jomā no Eiropas Savienības fondiem, tā skaitā atbalsts dažādām kultūras organizācijām sabiedrības saliedēšanas ietvarā, gan arī atbalsts skolas, kultūras skolas somai un tam līdzīgi. Līdz ar to par šo jomu nav aizmirst. Labi, paldies, Edgar, par izsmeļošu atbildi. Un straujiem soļiem mēs nonākam pie varam ministrijas, proti Raiva Bremšmita ar prezentāciju. Tātad investīcija politika, reģionāla investīcija politika 2021-2027. Tad Raivi, lūdzu, vārds tev. Labdien visiem, arī dalos ar prezentāciju, ņemot vērā arī laiku, lecam iekšā uzreiz tajā. Tātad attiecībā uz reģionālo politiku 2021-2027, protams, mums galvenais vadmotīvs ir, kā risināt reģionālas attīstības atšķirības Latvijā. Visās valstīs ir atšķirības iekšēji, taču Latvijas gadījumā tās ir nesamērīgi lielas un tās negatīvi ietekmē arī beigās iedzīvotāju izvēli noteiktos reģionus, šeit arī grafikā ar salīdzinājumu. Starp iekšzemes koprodukts, starp reģioniem un 10 pēdējo gados iedzīvotāju skaita izmaiņu tendenci un diezgan skaidri redzam šī korelācija. Ar to mūsu mērķis ir, protams, mazināt šo atšķirību mērogu. Tā labā zina, ka maziem soļiem, bet mēs ejam uz to, taču mums būtiski ar visu arī fondu atbalstu un arī valsts atbalstu padarīt daudz ātrāk. Ja mēs neko nedaram, tad tādā mērena atšķirība līmenī mēs varam iesauļot nākošo 50 gadu laikā. Nu, kas ir salīdzinoši garš termiņš. Ar to ar fondu atbalstu mēs to varētu padarīt divreiz ātrāk. Lai arī tas vēl joprojām notiek 20 gadu laikā, tas prasa tomēr sistemātisks ieguldījums katrā no 7 gadiem, un arī šajā mēs redzam, ka faktiski mums ir jārada 1,5 miljardu koprodukts papildus reģionos, kas vienkārši salīdzinošanās vērtībās nozīmētu radīt vēl vienu Vidzemes reģionu iekšzemes koprodukts. Līdz ar to reģionālās atšķirības ir ilgtermiņa jautājums, un tāpēc ļoti būtiski, ko mēs katrā 7 gadā šeit izdarām. Lai sasniegtu šo, protams, ir būtiski, un šis varbūt ir jaunums šajā plānošanas periodā, kas mums nāk, ir šī te pieeja, kādā veidā mēs plānojam investīciju ieguldījumus no varam puses un kādu teritoriālo pieeju mēs piemērojam. Un pamatmērķis, ņemot vērā arī šīs ekonomiskās atšķirības, ir pieeja pēc ekonomiskā atšķirība līmeņa, tātad piešķirt lielāku investīciju apmēru tiem reģioniem, kuriem ir zemāks koprodukts, tādā veidā, lai pātrinātu viņu atšķirību samazināšanas. Protams, šeit ir arī atsevišķi izņēmumi aktivitātēs. Nu, piemēram, mums ir atbalsts arī bērnudārza rindas mazināšanai, nedaudz cits fokus mērķis, tātad rinde ir pamatā pierīgai, tur mēs šādus te ekonomiskos kritērijus nepiemēram. Bet lielākajai daļai citur jā. Nākošā lielā lieta ir tas, ka reģionu ietvaros mēs skatāmies uz konkurēt spējīgākiem projektiem. Attiecīgi, lielāko daļu finansējumu mēs redzam novirzām konkursa kārtībā starp uzņēmējiem un starp pašvaldībām, sniedzot labākās projekta idejas, lai tad mēs arī sasniegtu. Vienlaiks, ņemot vērā, kad arī bieži vien ir svarīgi tādi papildinoši projekti, integrēti projekti starp dažādām, varbūt arī aktivitātēm un programmām, mēs arī redzam nelielu sadaļu tāda reģionālā mēroga projektiem savu reģionu programmu. Šajā visā modelī, protams, būtiski tieši pašvaldību lomu un šeit, zinām, kontekstu uzliek arī administratīva teritoriālā reforma. Un, protams, mēs skatāmies arī no tādas, varbūt, tirgus nepilnību viedokļa, tad, jo lielākas ir šīs tirgus nepilnības un pats tirgus, varbūt, nerisina problēmu, jo lielāka tieši pašvaldību un publiskā resursa loma šajā gadījumā arī pašu pašvaldību loma. Lai arī saimā lēmums jau ir pieņemts kādu laiku apakaļ, bet patiesībā reforma pa īstam sāksies tieši vasarā pēc pašvaldību vēlēšanām, kad pašvaldības apstiprinās jauno savu struktūru, jaunos attīstības programmas, un pats galvenais viņas sāks ieviest
šajā te jaunajā teritoriālā tvērumā arī savus projektus. Nu, reģionālās politikas viedokļi ir apstiprināts arī reģionālās politikas pamatnostādnes, kas tātad paredz vairākos virzienos ieguldījumus. Divi galvenie bloki ir uzņēmējdarbības vide un pakalpojuma efektivitāte. Pielāgojoties gan šīm demogrāfijas izmaiņām, kas ir Latvijā, kļūstot efektīvākiem pakalpojumiem pie tā iedzīvotāja skaita, kas ir prognozēts, gan arī, protams, kvalitīvi pārskatot pakalpojumus, ņemot vērā arī klimatu pārmaiņas un arī cits jauns risinājums, kā digitālos risinājumus, kas mums uzliek jaunā kvalitātē sniegt pašvaldības servisu. Šīm aktivitātēm, ko es iepriekš pieminēju, gan valsts, gan pašvaldību, gan arī fondu budžets un no fondu viedokļa, kā jau arī Edgars iezīmē, ir vairāki tātad avoti, no kā mēs finansējam savu avoču, ir tāds varbūt kopskatam, tātad, kur gan šajos uzņēmējdarbības blokā, gan arī pakalpojumu efektivitātē, mums ir gan no darbības programmas, gan no taisnīgas pārkārtošanās fondu, gan jau atjaunošanas notarbības mehānismu plānot finansiāli ieguldījumu. Kā atsevišķu sadaļu mēs arī esam izdalījuši pārvaldes efektivitāti, ņemot arī vērā administratīvu teritoriālo reformu, ņemot vērā, kad mums būs arī jāieguldās šajā te virzienā. Strateģiski lielākās investīcijas mums ir plānotas uzņēmējdarbības blokā, katrā no instrumentiem varbūt ar savu fokusu, taisnīgās pārkārtošanas fondā. Mēs, protams, skatāmies uz tām nozarēm un vietām teritorijām, kurās ir svarīgi tieši transformācijas procesi, tātad uz klimatu neitrālāku darbību, kur nozeres faktiski sāktu ražot arī pilnīgi savādākus jaunus produktus. ANM mēs vairāk skatāmies uz tādiem lieliem nacionālās nozīmes, industriāliem parkiem un teritorijām, savukārt darbības programmā, vairāk uz lokāliem risinājumiem. Nu, ņemot vairāk, lielākā daļa ir uzņēmējdarbības, daļa varbūt nedaudz par to. Nu, pašvaldībai patiesībā, ja mēs runājam par uzņēmējdarbību, tikai divas iespējas. Vai nu turēt īkšķus un morāli atbalstīt un skatīties, kā veicās komersantiem, vai arī ņemt aktīvu dalību. Mūsu piedāvājums ir ņemt aktīvu dalību, varbūt pārkāpt arī, zināmā, tādā nekomforta zonā, apgūt varbūt jaunas lietas, bet kas ir pats svarīgākais gala rezultātā pozitīvi ietekmēt arī vietējās teritorijas attīstības tendences. Analizējot kapitāla investīciju plūsmu, kā komersanti iegulda paši reģionos, mēs saskatām ļoti būtisku patiesībā pašvaldību lomu šeit. Pašvaldība ar infrastruktūru var atslogot jebkura investīciju projekta, tiksim, investīciju projekta tādu finanšu slogu, un komersantam atvēlot vairāk resursu tieši viņa biznesa idejas attīstībai, nevis, ka viņam ir jāiesaldē viņa līdzekļi, kas ilgstoši atmaksāsies pēc tam infrastruktūrā. Visam vienkārši katrs eiro, ko iegulda komersants produktā, viņš ātrāk gūst peļņu, ātrāk ieguld no jauna. Tas ir mūsu pats galvenais mērķis, lai ātrāk šīs investīcijas attaunās un lai vairāk tiek ieguldīti šī iegultā peļņa tieši reģionus, jo tas ir nu, vienīgais veids, kā patiesībā mums samazinās šīs attīstības atšķirības. Tāpēc ļoti svarīgi, protams, ir sinerģija un sadarbība starp pašvaldību un komersantu un arī starp ministrijām, starp mūsu ministriju un, piemēram, starp ekonomikas un zemkopības ministrijām. Starp izglītības arī ministriju, kam ir cilvēka kapitāla komponente, lai nodrošinātu komplektu piedāvājumu. Tas, ko es iepriekš arī pieminēju no šīs finansējuma sadaļas, svarāk, kas ir varamā, mums ļoti arī rūp, un mēs arī sakojam un arī kolēģiem sadarbojamies, kas ir ekonomikas ministrijā, kas ir arī zemkopības ministrijā un izglītības tīpaši par viņu plānotajiem ieguldījumiem, lai mēs varētu piedāvāt tādu komplektu piedāvājumu gan no infrastruktūras viedokļa, gan arī no tā, kur komersanti var ieguldīt gan tātad savos produktos, un arī pats ļoti svarīgs, protams, ir arī sadaļa par prasmēm un zināšanām cilvēku kapitālā. Mums ir zināms, varbūt pamats domāt nedaudz arī optimistiski šajā virzienā, ir mums zinām pirmie rezultāti no esošā plānošanas perioda, kur pirmo reizi mums bija aktivitāte, kad pašvaldība varēja sniegt atbalstu komersantiem caur savu infrastruktūru, mums ir pirmie rezultāti, lai arī mums ir tikai puse pabeigto projektu, mums jau ir 1500 jaunu darba vietu un piesaistīts nefinanšu investīcijas nepilnu 140 miljonu apmērā. Protams, sekosim līdzi un analizēsim arī šos gadījumus, un mēs faktiski arī mācāmies un mēģinām uzlabot šo programmu ieviešanu nākošajā periodā no šī, bet nu, redzam arī pietiekuši daudz labus gadījumus, ko varētu multiplicēt nākotnē.
Uzņēmējdarbība nav vienīgais, un tāpēc būtu svarīgi tomēr pieminēt arī šo pakalpojumu komponentu, kas ir, nu, tur ir sākot no tādiem salīdzinoši vienkāršiem, un šeit jau arī varbūt izskanējušiem risinājumiem kā energoefektivitāte, kas arī var samazināt mūsu vienkāršu izmaksu posteni jebkuram no pakalpojumiem, un tādā veidā mēs to padarot varbūt efektīvāk. Tāpat mēs risinām arī pakalpojumu sasniedzamību, tātad no ceļu ielu tīkla, pamatā arī no ceļu tīkla, kas ir ļoti svarīgs ar administratīvā teritorijas reformas viedokli, lai būtu sasniedzami jauni administratīvie centri. Pakalpojumu pieejamība, kā pirmskolas izglītība, ko jau pieminēju, tad mēs risinām bērndās rindumus. Latvijā ir 10,000 bērnu rindā, kam nav pietiekoša vietas pašvaldību dārziņos, kas pamatā ir pierīgi, un to Latvija arī ir tāda ļoti kontrakstu bagāta. Mums no vienas puses ir teritorijas, kur ir mīnus 20% prognoze vai vēsturiski samazinājas iedzīvotāju skaits. No otras puses mums ir teritorijas, kur ir dubultā pieaudzis iedzīvotāju skaits atsevišķās apdzīvotās vietās pēdējos 10 gados. Un pats svarīgākais, varbūt, no pakalpojuma viedokļa, lai nav tā, ka mēs vienkārši varbūt ieviešam to, kas ir. Mēs gribam tomēr skatīties uz jauniem biediem risinājumiem pakalpojuma iesniegšanā. Mēs aicinām pašvaldības arī aktīvāk, varbūt ar komersantiem, arī ar Latvijas zinātnes augstskolas un to tehnoloģisko potenciālu, kas ir testēt, ieviest arī jaunus risinājumus, kā servēt pakalpojumus. Mums jau ir arī daži atsevišķi piemēri, ko pašvaldības jau ir sākuši tādā pilotu veidā realizēt gan sociālos pakalpojumus, gan energoefektivitāti. Līdz to arī šeit skatāmies varbūt uz tādiem ambiciozākiem risinājumiem. Noslēdzošais, protams, ir zināšana komponenti, ko jau pieminēju, un mēs varam piedāvāt dažādas instrumentus, bet ja mēs neiedodam šīs arī zināšanu un prasmu sadaļu, tad nav jau kas mums lieto līdz to. Šeit arī mēs paredzam sadaļu ar ieguldījumiem un investīcijām arī reģionu pašvaldību virzienā, gan tieši kā strādāt ar šiem jauniem instrumentiem, tāds varbūt arī projektu sagatavošanas, gan arī, protams, izmantot tās iespējas, kas ir arī tās pašas iespējas, ko mums dod faktiski šis klimata transformācijas process, kas nav par to vien, ka mēs vienkārši tāpat vien, tāpēc, ka ir trendīgi, vai tāpēc, ka Eiropas komisija mums teica, ziniet, nu, būtu labi, ja mēs kaut ko klimata pārmaiņās ieguldītu, patiesībā tāpēc, ka mainās arī patēriņš un klimata ekonomika kā vesela jauna, tiksim, sadaļa ir iespēja Latvijas komersantiem arī reģioniem varbūt piedāvāt tos produktus, kuriem drīzumā tikai pieaugs pieprasījums. Tāpat arī mēs, protams, šeit skatāmies kontekstā ar apvienošanās procesu pašvaldībās, gan uz attīstības plānošanas procesu uzlabošanu, gan sabiedrības līdzdalības procesu, ņemot vērā, ka pašvaldības ir lielākas, tad ir iecēs arī no nacionālā budžeta, piedošana nevis no nacionālā budžeta, bet no nacionālā regulējuma arī tad ir iestrādāts, ka būs obligāts līdzdalības budžets pašvaldībās, līdz būs jaunas formas, kuras mēs arī redzam, kuras arī mēs redzam, kā nu, pietiekoši tādas labas, labākai vietējās attīstības plānošanai. Līdz ar to, tas arī galvenais. Paldies! Paldies, Raivi. Jautājums no auditorijas ir tāds. Tu gan minēji pie pakalpojumu klāsta, kas pašvaldībai būtu, teiksim tā, nodrošinām un arī atbalsta veidā saņemam no valsts šo te bērnās rindas. Saka lūdzu, kas ir ar veselības un izglītības, teiksim, pakalpojumu jautājumiem? Vai tas ir, vai jūs to redzat kā reģionālās politikas un reģionālā investīcijas sadaļa, vai tas atkal ir kaut kāds konkrēts cits ministrijas atbildības jautājums? Kas ar šīm divām jomām, ar veselību un izglītību, kontekstā reģionālo politiku, kā tu redzi iespējas pašvaldībām šos pakalpojumus attīstīt ar fondu palīdzību? Jā, paldies par jautājumu. Šeit, protams, ir vairāk varbūt arī veselības un izglītības ministrijai. Mēs, veidojot arī reģionālas politikas pamatnostādes, nemēģinājām aptvert nu, pilnīgi visu, ka tādā enciklopēdijas veidā visu, kas nogulsnējās pašvaldībā, bet vairāk ar fokusu tieši uz atšķirību samazināšanu. Tāpēc izglītības sadaļā mums ir būtiski tieši arī, kur mums arī notiek diskusijas ar izglītības zinātnes ministriju par mūža izglītības un profi izglītības šiem ieguldījumiem un arī reģionālo modeli, kā mēs varētu to veikt. Tas ir aktuāli. Protams, skolu tīkls, kas ir izglītības zinātnes ministrijas pārziņā,
kur arī mums gan, kas mums tagad iet aizdevuma programma, kur mēs sadarbībā izglītības zinātnes ministriju plānojam to veikt, jau pat negaidot fondus, kur būs arī plānot ieguldījumu, gan arī, protams, ir izglītības zinātnes ministrija kopā strādāja pie nākošā fondu perioda. Paldies. Labi, un kas varētu būt tāds jauna pakalpojuma, jauna vieda pakalpojuma piemērs? Kādu tu varētu nosaukt, vai tevi padomā kāds tāds jauns pakalpojums, vēlams digitāls, vēlams attālināts, kuru pašvaldības varētu ieviest, lai tātad uzlabotu šo iedzīvotājiem sniedzamo pakalpojumu kvalitāti? Vai tev nāk kaut kas konkrētāks prātā, piemēram, pēc nosaucams? Man trīs piemēri, kas nāk prātā uzreiz, kas mums varbūt jau kaut kur ir. Nu, piemēram, sociālos pakalpojumus, arī ņemot vērā iedzīvotāju novecošanos, dažādi risinājumi klientu, teiksim, pieskatīšanai vai klientu, tie, kas arī mājās atrodas, viņu veselības stāvokļa attālinātai sekošanai, ka tas nav vienkārši varbūt kamera, bet tie varbūt viedie audumi, gudri audumi, kas nolasa tātad, klientam datus, seko līdzi. Viņu veselības stāvoklim attālināt, līdz ar to var pātrināt arī reakcijas laiku. Cita pilnīga sadaļa, ne tik daudz pa cilvēku, bet, nu, piemēram, mēs notekūdeņos noticinam pietiekoši daudz arī siltuma resursu, kuru var paņemt arī apakaļ. Es domāju, šogad bija laba ziema, varējāt pārliecināties, pastaigājoties pa pilsētu, noteikti atradāt vietas, kur mīnusos nav slidens un ir varbūt pat neliels peļķis veidojās. Tas ir viss tas siltums, kas mums aiztik projām. Arī tur pilnīgi citā tēmā ir iespēja to darīt. Un tad ir, piemēram, trešais, kas nāk prātā, ņemot arī varbūt vairāk nedaudz Covid situāciju, ir, nu, mums ir daudz tādu lietu, kur nu, attālināti varētu saņemt, nu, piemēram, tās pašas pat vai bibliotēkas attālināti ir izcinājumi, piedošana neattālināti ir izcinājumi, bet kad bezkontakta risinājumi, tātad paņemt, saņemt, nodot grāmatas, kas var strādāt, tas ir 24/7 režīmā, kas gan no tāda infektoloģijas preventīvā viedokļa ir gan efektīvi, ja? Kas arī, protams, no klienta ērtības. Jums nav vairs bibliotēkai darba laiks noteikts, jūs varat jebkurā laikā to izdarīt. Nu, varbūt tādā dažādās jomās, bet tas, ko mēs ar jauno aktivitāti gribētu, kad, lai pašvaldības neapstājās pie tā, kas ir, un patiesībā mēs viņus mudinam un aicinam un iedrošinam, lai viņus varbūt padomā pat par jauniem veidiem, kas varbūt nav pat manas nosauktajos piemērus un ko mēs būtu gatavi praktizēt un pilotēt. Labi, un tad pēdējais jautājums tev. Vai plānot kaut kādi konkrēti atbalsta mehānismi pašvaldībai tieši kapacitātes celšanai? Tad mēs visu laiku runājam par pašvaldībai uzticamām funkcijām, par pašvaldības sniegtiem pakalpojumiem. Vai ir kaut kas domāts arī par atbalsta mehānismu pašvaldību kapacitātē tieši? Jā, tas ir tas, ko es pieminēju trešajā sadaļā. Mēs par to domājam gan no tāda apmācību viedokļa, gan arī, protams, mēs domājam par to, kā mēs varētu varbūt atbalstīt arī, nu, teiksim, ja pašvaldības arī pilotē kaut kādas jaunas prakses, kā viņiem sniegt atbalstu par to. Līdz ar to tas ir, jā, īsa atbilde, tas ir ieplānots, un es domāju, tas ir mūsu darba kārtībā pēc tam, kā mēs ar pašvaldībām un reģioniem kopā to realizējam. Labi, paldies. Nu, un tagad, manuprāt, man kā moderatoram ir jau tāda patīkama satraukuma sajūta, proti, jo ir pienācis tas interesantais pašvaldību laiks, proti, kā jau minēju pašā sākumā un ievadā, tad mums šodien ar savām prezentācijām uzstāsies piecas pašvaldības un sāksim ar Dainu Krīviņu, ar Daugavpils pilsētas domas attīstības departamentu vadītāju. Lūdzu vārds Dainai, gatavojās Inete no Jelgavas. Labdien! Tiešām paldies par šo iespēju stāstīt par mūsu pilsētas nākotnes iecerēm, un kaut arī šobrīd vēl ir tā sajūta, tā kā mēs praktiski strādājam gan ar projektu vadību, gan arī ar plānošanu, tad, nu, tā kā maratonistiem ir tā sajūta, ka mēs vēl skrienam šo projektu distanci, kas ir tātad šajā plānošanas periodā 14-20 kopā ar projektētājiem, ar būvniekiem, bet jau mums ir jābūt enerģiski jāielikt arī nākamajā posmā. Un tad, nu, varbūt arī tā pilsētas nākotnes plānošana dažreiz mums arī šķiet, kā šeit attēlā redzamais mūsu pilsētas tātad tilts pāri Daugavai, ja, kad vēl īsti nav skaidrs, kas mūs sagaida tilta otrajā pusē.
Un šobrīd mēs esam arī nedaudz šādā plānošanas stadijā, ka tomēr it kā no vienas puses mums ir diezgan konkrēti un skaidri zināmi pilsētas attīstības plāni, kas balstās arī uz mūsu teritorijas spēka aizsošo plānojumu un arī pilsētas attīstības stratēģija 2030. Gadam. Savukārt no otras puses nav īsti skaidrs, vai visām mūsu ieceram būs pieejams finansējums un arī izaicinājumi šajā ceļā ir ļoti daudz. Tās ir gan jaunās ES fondu programmas, gan arī teritoriālā reforma, nu, bet tomēr ceram, ka laiks skaidrosies un visās nozīmēs mūsu kopīgās ieceres tiks sasniegtas un tad prezentācijas mērķis tad ir sniegt informāciju par Daugavpils pilsētas nākotnes iecerēm un prioritātēm, kā arī kāds tad šobrīd ir mūsu izvēlētais ceļš, tātad šajā, nu, teiksim, 7-10 gadu garumā un prezentācija mēs iekļāvu, nu, visas, teiksim, tā, nu, tādas globālākās, lielākās ieceres arī neņemot vērā tomēr arī plānošanas dokumentus. Un sākotnēji gribētu arī ieskicēt nelielu esošās situācijas analīzi, jo uzsākot darbu pie jaunās pilsētas un attīstības programmas tātad nākamajam plānošanas periodam esam veikuši paveiktā darba analīze investīciju piesaistē un realizācijā, kā arī uzrunājuši savus iedzīvotājus, uzņēmējus, ir sevišķi, lai labāk tātad noteiktu nākotnes vajadzības. Un kā redzat grafiski, tad tie ieguldījumi bija pietiekoši apjomīgi kopā pilsētas attīstībā ir ieguldīti 310 miljoni eiro. Tās ir gan mūsu arī valsts iestādes, pašvaldības un izglītības iestādes, kapitāla sabiedrības. Un, respektīvi, tad lielāki ieguldījumi ir pilsētas ilgtermiņa prioritātei, kas skar vidi, un tad kā arī sabiedrību un ekonomiku. Un struktūra fondu finansējums ir piesaistīts apmēram 40% apmēra. Ja, un šeit arī paldies par to sadarbību, kas mums šobrīd arī bija ar CFLA. Un arī analizējām, kādas ir tās, teiksim, tā atbalstītākās nozeres, vai kas mums ir sanācis rezultātā nozeru griezumā, tad top 5 nozeres, ja var tā teikt, tad tie ir komunālie pakalpojumi, izglītība, transports, ekonomika un energoefektivitāte. Savukārt nozeres, kuras ir ar salīdzinoši nelielu ieguldījumu, tā tie ir sociālajie pakalpojumi, kultūra un sports, kas, nu, teiksim, tā tās nozeres, kur arī nebija iespējams arī vairāk piesaistīt fondu finansējumu. Daži piemēri, tad, kur tika veikti tieši nozīmīgāki ieguldījumi pilsētas attīstībā, tad pirmkārt tā ir transporta nozare, esam sekmējuši ilgspējīgas transporta sistēmas attīstību, ir tātad veicināta pilsētas pieejamība TNT tīklam un attīstīts vidē draudzīgs sabiedriskais transports, ir uzlabota industriālā infrastruktūra, jo Daugavpils ir tiešām industriāla, vēsturiski industriāla pilsēta un šie ir projekti, kas sekmēja gan jaunas darba vietas, gan arī uzlaboja degradēto infrastruktūru. Tāpat tās svarīgs ir ieguldījums cilvēku resursos. Mūsu izglītības iestādes ir modernizētas un gaida savus skolniekus. Ceram, ka tas arī būs iespējams. Tiešām žēl, ka bērni nevar izbaudīt visu, kādas ir šobrīd arī šī pieejamā infrastruktūra. Tāpat tās arī tika veikti ieguldījumi ēku energoefektivitātei un arī uzlabots ieviesām viedo apgaismojumu, bet tas, ko es vēlos arī uzsvērt, tad tomēr iedzīvotāji jau ir tie, kāpēc mēs strādājam un plānojam, ja nākotni kopā, un tomēr tieši iedzīvotāju viedoklim ir jābūt noteicošajiem, kādus dzīves apstākļus infrastruktūra ir jāplāno kopā, mēs jau ar jaunizveidotu Augšdaugavas novadu būsim vairāk nekā 110 tūkstoši pietiekoši nozīmīgs skaitlis Latvijas mērogā. Un varbūt dažreiz mēs, kā
pašvaldību darbinieki esam aizrāvušies ar dažādiem plānošanas dokumentiem, vadlīnijām, regulām un tā tālāk, bet tik tiešām vai mūsu iedzīvotāji vēlmes sakrīt ar visiem šiem plānošanas dokumentiem un tas, ko arī seminārā minēja Daldara kungs, ka iedzīvotāji grib tieši tagad un tika, nu, diezgan ir jāatrod šis vidusceļš un kas tieši vajadzīgs ir mūsu pilsētas un jau tās apkārtējām ģimenēm, jauniešiem un senioriem, tad arī mūsu veiktā aptauja parādīja, ar ko tieši lepojas daugavpilieši. Un tad, kā jūs redzat, tad, nu, pirmkārt, jā, tā ir dzimtā pilsēta, tā ir zaļa pilsēta, cietoksnis, Marka Rotko centrs tiek arī uzsvērts, kā arī mēs esam daudznacionāla pilsēta un ar bagātu vēsturi. Un tāpat tās, tas, kas ir svarīgi, tad tie ir, tās ir ģimenes, tie ir cilvēki, teātris, skola, zona. Tātad visas šīs vēlmes, kas tiešām var, ko var, tad arī lepoties iedzīvotāji. Arī veicām aptauju attiecībā uz to, kādi tad bija šie, kādi ir viņuprāt nozīmīgāki īstenotie projekti pilsētā, tad tika minētas izglītības iestāžu modernizācijas, energoefektivitātes projekti, sporta un aktīvās atpūtas objektu izveide. Tas, kā redzams, tie ir tie topā, tā sakot, augšgalā arī cietokšņa, kultūrvēsturiskais mantojums, vidē saviedriskais transports, jo tiešām tas ir pamanāmi, ka cilvēkiem šobrīd ir ļoti pieejams un ērts šis sabiedriskais transports, tāpat tās siltuma apgādes un ūdens saimniecības sistēmas attīstība, uzņēmēja darbības infrastruktūra, tā ir droši vien tā, ko tā gluži nevar pamanīt, pa kuru nevar pastēgāties, ja, bet tomēr tās ir darba vietas un arī ielu infrastruktūras uzlabošana ar satiksmes pārvadu tiek minēts pa starp šiem nozīmīgākajiem projektiem. Un tad attiecībā arī uz nākotni, tad kāds ir nākotnes redzējums, tad pirmkārt, pirmā vietā tas, ko iedzīvotāji vēlas, tā ir transporta infrastruktūra, veloceliņi, ielu apgaismojums, satiksmes drošība un viedie risinājumi pilsētvidē tieši tas, kas skar transporta infrastruktūru un velo infrastruktūra bija tā, kura bija katrā no anketām, jo pilsētā jāpastāv šī problēma, kad veloceliņi savā starpā nav savienoti. Otrs, kas tika minēts, ir arī konkurētspējīga uzņēmējdarbības vide, jo darba vietas tomēr uztrauc iedzīvotājs arī uzņēmēja anketā tika minētas jaunas industriālās teritorijas. Tāpat tās, tas, ko min iedzīvotāji, ir jauni kultūras un sporta objekti, kas ir svarīgi. Pilsētas zaļās teritorijas, rotuļi, laukumi, nu, respektīvi kvalitatīva dzīves vide, un kā arī sabiedriskie pakalpojumi, ūdens apgāde, kanalizācija, siltuma apgāde, atkritumu apsaimniekošana. Tad to, ņemot vērā visas šīs vēlmes, mēs esam arī uzsākuši kopīgu plānošanu ar Augšdaugavas novadu, un tas ir tad mūsu nākamais izaicinājums, ar, kad ir jāapstiprina tātad jauna attīstības Daugavpils pilsētas un Augšdaugavas novada attīstības stratēģija. Esam šobrīd identificējuši iespējamos kopīgās projektu idejas, un, kas skar gan turismu un kultūru, uzņēmēju darbību, transportu. Mēs sadarbojamies jau arī, protams, ar saviem kaimiņiem iepriekš, bet šobrīd nu, tas plānošanas ceļš ir uzsākts, un arī vīzijas projekts 2030. Gadam mums ir, kad skatāmies, kad mūsu pilsēta un Augšdaugavas novads ir iedzīvotāju skaita ziņā lielākā un ekonomiski nozīmīgākā valstpilsētas un pieguļošā novada kopīgā funkcionālā teritorija Austrumbaltija, kas unikāla savā daudzveidībā ar stipru Latgales un Cēlies identitāti un pievilcīgu vidi ģimenēm, uzņēmējiem un turistiem. Daugavpils ir Austrumbaltijas ekonomiskās attīstības virzītājs spēks, savukārt Augšdaugavas novads, nozīmīgs funkcionāls areāls un spēcīga lauku telpas teritorija. Un līdz ar to tad arī iezīmējot, kādi būtu prioritārie projekti, tie skar
ne tikai tādas, tās ir idejas, kas skar, teiksim, tā, gan mēs redzam, kuras kā plānotāji, ka atbilst, teiksim, tā nacionālajiem plānošanas dokumentiem, bet tajā pašā laikā mums ir arī projekti, kur mēs kā plānotāji liekam jautājumu zīmes, bet kā dažus piemērus tieši lielākus projektus, tad pirmkārt ir iecerēts izveidot Austrumu Latvijas viedo tehnoloģiju un zinātnes centru, prioritāte, kas skar tieši konkurētspējīgu uzņēmēju darbības vidi un to, ko jau minēja arī Raivis, reģionālās atšķirības mums ir milzīgas un tad šis būtu projekts, ar kuru mēs vēlamies tad mazināt šīs reģionālās atšķirības un veicināt Latgales plānošanas reģionu ekonomisko attīstību, izveidojot augstas pievienotās vērtības zaļo industriālo parku, tieši Daugavpils lidlauka un tom pieguļošajai teritorijai esam izstrādājuši tehniski ekonomisko pamatojumu un lidlauka teritorija ir tā, kas vairākus gadus arī ir netiek īstenots projekts, līdz ar to skatāmies transformēt, kā varētu labāk transformēt šo ideju un tātad izveidojot tieši šeit zaļu industriālu parku, jo pilsētā ir daudz industriālu teritoriju, kur nav pietiekoši daudz vietas attīstībā, un tas, ko min arī uzņēmēji, ir nepieciešams izveidot jaunas, kas ir, teiksim, tā arī izskatot iespēju pārceļot, piemēram, energoietilpīgus uzņēmumus un veicināt tieši šo zaļo uzņēmēju darbību. Vēl minēšu projektu, kas arī skar draudzīgu un integrētu, teiksim, tā vidē draudzīgu un integrētu mobilitāti, bet projekts, kas nāk no, arī no pilsētas teritorijas plānojuma, un tas skar arī Augšdaugavas novadu otrais tātad tilts pār Daugavai un Daugavas pilsētas dienvidaustrumu apveceļš, bet šis projekts arī netiek, nu, mēs neesam guvuši atbalstu arī nacionāla mēroga plānošanas dokumentos, ka tas ir piemērs, teiksim, tā, kur ir vairāk arī iedzīvotā iniciatīva šajā gadījumā un arī ir veikta izpēte, jo pilsētē tomēr ar liela pilsēta ar vienu tiltu, tas ir gan drošības jautājums, gan arī vides jautājums ir sastrēgumi un nav arī tomēr veicināta šī mobilitāte. Plānojam īstenot arī otru projektu, kas uzlabos TNT pieejamību, tas ir turpinājums, loģisks turpinājums šajā plānošanas periodā veiktajiem ieguldījumiem un Smilšu Smiltenes ceļu pārvads būtu tas projekts, kas, teiksim, tā pilnībā jau atrisinātu pilsētas problēmas attiecībā uz šo integrēto mobilitāti, jo pilsēta šķērso ļoti daudz šo dzelzceļa sliežu, kas gan nesekmē to, ka ir vide un ir piesārņots gaiss. Tad arī domājot par vidē draudzīgu transportu, tad turpinām integrēt un īstenot projektus, kas sekmē mobilitāti un arī, kā jau minēja, velotransporta attīstība ir arī tā, kas tiek minēta iedzīvotājiem kā starp prioritārajiem projektiem. Ceram, ka varēsim arī tuvākajā nākotnē to atrisināt. Kultūra vide un šis Latgales un Sēlies identitātes jautājums, kas mums arī ir jārisina kopā ar Augšdaugavas novadu, tad pilsētas prioritāte ir saglabāt, turpināt projektus, kas skar Daugavpils cietoksnī, bet arī savukārt novadu, tam ir Natura 2000 teritorijas, un tad mums ir jāintegrē šis kopā dabas un kultūrvēsturiskais mantojums. Tāpatās ir šajā plānošanas periodā mums ir muzejs, kurš ir pats tāds novārtā, jo visas, teiksim, tas finansējuma resursi ir ierobežoti un koncentrējamies uz Daugavpils cietoksni. Savukārt muzejs ir tas, kas mums ir nu, tādā pabērna lomā. Starp
tā iniciatīva, kas jau ir arī vairāk nekā 10 gadus pilsētā, kas ir nākusi tieši no radošo industriju pārstāvjiem, ir izveidot, ir ideja par vasaras koncertzāles izbūvi Daugavpilī, un tā ir jau tieši izmantojot Oskara Stroka vārdu, kas ir saistīts ar to, ka pasaules slavenais mākslinieks ir dzimis Daugavpilī, un projekta mērķis tad būtu sekmēt kultūras infrastruktūru arī reģionos, izveidojot tieši arī startautiskas nozīmes, bet nu, tā būtu sezonas koncertzāle, un šobrīd notiek arī projektēšana. Vēl viens projekts, ko es minu, kurš ir novārtā un kuram nav šī atbalsta arī no fondiem, tas nekad nebūs ne zaļš, ne digitāls, nekādā veidā sports netiek atbalstīts, bet pilsētā nav vieglatlētikas stadionu, un tas ir atkal iedzīvotāji, kuri nāk un žēlojas tieši no profesionālu, no sportistu vidus, no bērnu vidus, jo šādas sporta infrastruktūras pilsētā trūkst. Un kā pēdējo minēšu projektu, kas kars publiskā ārtelpa, mums ir arī ieceras tieši uz segmentu zaļu dzīves vidu iedzīvotājiem publisko ārtelpu, tad pilsēta var lepoties ar to, ka mūsu teritorija ir purvais, bet arī ar Latgales zooloģisko dārzu, kur tieši cilvēki, kuri strādā šeit, ir entuziasti un ir tiešām jau starptautiskā līmenī izveidojuši šo infrastruktūru, un tā ir nepieciešama svarīga ģimenēm, un līdz ar to es ceru, ka arī šis projekts tiks realizēts. Tomēr nav pēdējais, bet par attiecību arī tas, kas tika minēts, tad plānojam arī, protams, arī attiecībā uz ūdens apgādes kanalizācijas, siltuma apgādes tīklu paplašināšanu pilsētas apkainojas arī šādus projektus. Izaicinājumi tas, kas, par ko mēs domājam, arī, jā, ko minēja arī Raidis par viedām pašvaldībām, tad es domāju, tas būs viens no mūsu galvenajiem izaicinājumiem, jo tik tiešām tā kapacitāte mums nav tāda, to, lai nezinu, kā mēs saņemsim zinātnieku padomes slēdzienus, lai īstenotu šādus projektus, tāpēc tas ir mūsu izaicinājums numur viens. Tāpat tās, jā, šīs digitālās transformācijas spējas un arī tas, ko jau minēju, vai iedzīvotāju un arī ne tikai iedzīvotāju speciālistu, kas tieši skar dažādās citās kultūras un sporta jomās, vai ir, nu, netiks īstenoti šie projekti, tad kādā veidā tad mēs risinām projektus liela mēroga, projektus, kuri pārceļas no vienas programmas uz otru programmu. Un tāpat tās, par ko domājam, ir jā, kā kas notiks tātad pēc COVID-19, kā pārvarēsim šo krīzi attiecībā arī uz ekonomikas atlapšanu, gan arī tad, kad nu, tomēr tajā tilta otrajā galā vēl nav īsti skaidrs, kā tas ietekmēs mūsu ekonomiku, bet jebkurā gadījumā strādāsim, jā, tiešām paldies par sadarbību arī CFLA. Paldies, Daina, ļoti izvērsta un ļoti interesanta prezentācija. Man ir viens jautājums. Kas tieši ir plānots Daugavpils cietoksnī? Cietoksnī mums ir ļoti liela saimniecība. Tāpēc mēs turpināsim restaurēt un saglabāt šo kultūrvēsturisko mantojumu, domājot arī par jaunām funkcijām, bet tās ir vairāk tiešām vērstas uz radošām industrijām un kultūras nodzari. Arī tāpat tās skatāmies jaunā virzienā, kad piesaistīt arī, piemēram, uzņēmējus, kas būtu ieinteresēti strādāt kā nu, tieši pakalpojumu nozarē, varbūt IT nozarē, bet tad mums ir jāsakārto šī infrastruktūra ēkas. Labi, paldies.
Un tad tālāk es dodu vārdu Jelgavas pašvaldības pārstāvei Inetai Vinterei un aicinu arī vienlaikus jau ausis spicēt un gatavoties arī Dacei no Kuldīgas. Lūdzu, vārds Ineti jums. Labdien! Pirmkārt jau paldies par doto iespēju piedalīties šajā seminārā. Un šodien es jums pastāstīšu par Jelgavas pilsētas pašvaldības attīstības projektiem, kuri ir būtiski ne tikai mūsu pilsētas attīstībā, bet arī Zemgales reģiona attīstībā. Tā kā klimata pārmaiņas un to radīties zaudējumi ir viena no lielākām problēmām visā pasaulē, tad kā pirmo minēšu mūsu iecerēto projektu, vidēji draudzīga sabiedriskā transporta infrastruktūras attīstība Jelgavā otro kārtu. Šis projekts mums ir iecerēts kā turpinājums jau šobrīd īstenošanā esošam projektam ar šādu pašu nosaukumu, tātad pirmai kārtai, kur ietvaros mēs iegādājamies 4 elektroautobusus un atbilstošu uzlādes infrastruktūru. Nākamajā šajā otrā kārtā mēs plānojam iegādāties 30 bezizmēšu ūdeņražu vai elektroautobusus, un arī iegādāties atbilstoši vai no uzpildes vai uzlādes infrastruktūras izbūvi. Projekts tātad vērsts uz ilgtspējīgi iedzīvotājiem drošas vidēji draudzīgas kvalitatīvas mūsdienu prasībām atbilstošas mobilitātes veicināšanu un CO2 samazinājumu pilsētā. Jelgavas pilsēta pašvaldība bija pirmā no Baltijas pilsētām, kas jau šī gada janvārī izmēģināja ūdeņraža autobusu testēšanu pilsētā. Šeit arī redzam attēlu tieši no šī testa. Un esam pareiķinājuši, ka indikatīvais finansējums šādu projektu īstenošanai ir 20 miljoni. Nākamais projekts ziemeļu šķērsojumu transporta pārvada par Lielupu un Driksu izbūvi arī ir vērsts tātad uz transporta infrastruktūras sakārtošanu, paplašināšanu, kas mums pilsētā ir ļoti aktuāla vajadzība, jo šobrīd visintensīvākā satiksme notiek pilsētas maģistrālajās ielās, tātad tā ir Dobeles šoseja, Lielā iela, Rīgas iela, un pareiķināts, un dati liecina, ka pār tiltu, kas šobrīd iet pār Lielupu un Driksu dienaktī, transporta plūsma ir 32 tūkstoši mašīnu. Tā ir ļoti liela, un ja mēs īstenot šo te ziemeļu šķērsojumu projektu, tad satiksmes plūsma tiktu pilsētas centrā tātad samazināta, atslogota, un līdz ar to uzlabotos arī gan gaisa kvalitāte. Protams, šim projektam ir tātad galvenais šis te mērķis samazināt transporta plūsmu, novadīt smago transportu, lai nebrauktu savu pilsētas centrālajām ielām. Kā arī otrs mērķis ir apvedceļa pilna loga noslēgšana, kā varat redzēt šajā schēmā ar sarkano pārupēm iet tilts plānotais. Un izbūvējot šo te tiltu, sakārtojot arī ceļu infrastruktūru, noslēgtos apvedceļš, kas saslēdz Lokamaģistrāli Kalnciemu un tā aizved līdz Dobeles šosejai. Un, protams, šim projektam arī liels mērķis ir veicināt uzņēmējdarbības attīstību bijušajā Jelgavas lidlauka teritorijā, jo sakārtojot infrastruktūru arī tiktu veicināt uzņēmējdarbības attīstību lidlauku teritorijā. Esam jau izstrādājuši ietekmes uz vidi novērtējumu ziņojumu un pareiķināts, ka indikatīvais finansējums ir 70 miljoni. Arī šis projekts mums pašiem ir ļoti liels izaicinājums, jo mums ir jāatrod finanšu avoti un jāspēj piesaistīt finansējums. Nākamais projekts ir jau par minēto bijušo lidlauku teritoriju. Šobrīd pilsētā tā ir lielākā neapbūvētā degradētā teritorija, ap 300 hektāriem. Ir jau bijuši vairāki investori, kas izrāda interesi par šo teritoriju, bet mēs arī paši saprotam, ka pašvaldības uzdevums, kā jau varam pārstāvs minēja, ir sakārtot šo te infrastruktūru, tātad, lai šī teritorija būtu interesanta. Un saistoši uzņēmējiem mums ir jāpadomā par
ceļu infrastruktūras sakārtošanu, industriāliem pieslēgumiem, un plānojam, ka sadarbībā ar komersantiem šajā teritorijā varētu attīstīt energoietilpīgas ražotnes, kas savā ražošanā izmantotu saules enerģiju, vēja enerģiju, ūdeņradu biomasas enerģiju. Indikatīvais finansējums ir 76 miljoni. Jau šajā periodā esam uzsākuši sakārtot ceļu infrastruktūru, gan ņemot aizņēmumu valsts kasē atsevišķiem ceļu posmiem. Tāpat esam iesnieguši uz SAM 562 priekšatlasi projektu arī, lai mēju ceļa posmu sakārtotu. Un gaidam tātad rezultātus un centīsimies arī meklēt finansējumu, lai turpinātu šo darbu, lai šo teritoriju varētu attīstīt, jo šeit ir ļoti liela perspektīva ne tikai pilsētas, bet arī visa reģiona ekonomiskai izaugsmei. Arī nākamais projekts ir vērsts uz uzņēmējdarbības attīstību gan pretējā pilsētas pusē, runa ir par Dzirnavu un Balskas ielas teritoriju. Šeit jau diezgan aktīvi šobrīd darbojās uzņēmēji, bet, protams, vēl ir degradētas teritorijas. Un kā kartaskēmā var redzēt ar zaļo Dzirnavu ielas posms iezīmēts un ar dzelteno oranžo Balskas ielas posms, arī šeit mēs strādājam pie projektu ideju konceptiem, kuri šobrīd iesniegt uz 5-6-2 sam priekšatlasi ar mērķis sakārtot šos ceļu posmus. Tāpat pašvaldība ar, nezinu, vai jūs redzat labajā stūrīti, ir ar sarkanu tilts pār Platonas upi. Šobrīd notiek būvprojekta izstrāde, arī tam mēs tātad centīsimies rast finansējumu, lai šo tiltu pārbūvētu un arī tālāk vēl turpinātu Balskas ielas sakārtošanu. Zaļajā teritorijā ir iezīmēta platība 1,3 hektāra liela teritorija, kur sadarbībā ar komersantu plānots attīstīt ziņu proteīnu izolāta ražotne, līdz ar to varētu būt kā ap 20 jaunu darba vietu tiks radītas un sakārtot, kā jau minēja, 1,3 hektāra platība, kas šobrīd tā kā ir degradēta. Lai šos iecerētos darbus veiktu, tātad ir nepieciešami apmēram 7 miljoni eiro. Nākamajā periodā, kā viena no galvenajām prioritātēm pašvaldībai saglabājas arī izglītības infrastruktūras sakārtošana, ko jau ļoti aktīvi veicam šobrīd. Un mēs jau esam izstrādājuši būvprojektu jaunas pirmskolu izglītības iestādes izveidē būvniecībai Nama ielā 30. Šobrīd ir situācija Jelgavas pašvaldībā, ka uz doto brīdi rindā uz bērnu dārzu ir ap 400 bērniem. Un mūsu gadījumā tas nozīmētu, ka izveidojot šo te jauno pirmskolas izglītības iestādi, kas plānot 18 grupām un 360 bērniem, mēs gandrīz atrisinātu problēmu ar rindu uz bērnu dārziem. Protams, šajā gadījumā projekts varētu tā kā sastāvēt no divām daļām, jo runa ir gan par ēkas būvniecību, gan arī ceļu infrastruktūras sakārtošanu. Kā redzat, ēkā esam plānojuši 13 miljoni, ceļiem aptuveni 8 miljoni. Un šeit ļoti labi var redzēt, kā tas izskatās tā kā no putnu lidojuma. Bērnu dārzs ir ļoti moderns un skaists. Galvenā ēka labajā pusē ar baseinu, tad ir arī grupu ēkas. Centrāls plānojums centrā ir plānots tātad estrādīt un rotaļlaukumi. Un, kā jau minēju, arī ceļa infrastruktūrai kreisajā pusē ir jāsakārto esošā Nama iela. Tad vēl arī iela, kas iet augšējā daļā, un labajā pusē ir plānots, ka jāizbūvē ir jauna iela, lai arī no centrālās puses šeit būtu pieeja bērnu dārzam. Protams, šobrīd, ņemot vērā, ka MK 240 nosaka, ka saskaņā ar šo regulējumu pašvaldības var ņemt aizņēmumu jaunu pirmskolas izglītības iestāžu būvniecībai, rēķinot tātad 20 tūkstoši eiro uz vienu jauno vietu. Mūsu gadījumā mēs aizņēmumu varam paņemt 7 miljoni 200 eiro, kas mums ir nepietiekami, lai šo ēku izbūvētu.
un arī ceļiem trūks naudiņu. Tādēļ mūsu izaicinājums ir domāt, ko mēs no šī būvprojekta šobrīd varam pārstrādāt, ko varam atteikties, vai arī mēģināt rast vēl finansējuma avotus. Pie šī mēs šobrīd ļoti nopietni strādājam. Arī kultūras pakalpojumi mums ir ļoti būtiski, jo tā nu ir sanācis, ka pēdējo 20 gadu laikā gandrīz visos reģionos ir vai nu jaunas koncerta zāles, vai arī multifunkcionāli kultūras centri, bet Jelgavai šo funkciju vēl joprojām pilda 63. Gadā eksploatācijā nodotais kultūras nams, un, protams, vajadzības ir daudz lielākas, ir nepieciešams jaunas telpas pasākumiem, mēģinājumiem, arī inventāra nolikšanai un vēl daudz citas tādas saimnieciskas lietas ir jāsakārto šajā ēkā. Līdz ar to esam plānojuši jaunu piebūvi kultūras namam. Indikatīvi varētu būt ap 5000, jo šis kultūras nams tomēr kalpo kā Zemgales reģiona kultūras centrs, kas jau šobrīd tā tiek izmantots, un domājam, ka arī nākotnē varēsim piedāvāt kultūras pasākumus jau daudz skaistākā un plašākās telpās. Šeit mēs tā kā redzam finansējumu jaunajā darbības programmā. Un tad, kā pēdējo minēšu mūsu projektu, jo tāpat kā daudzās pašvaldībās arī mums, saskaņā ar likumdošanu un ar vietējiem normatīviem aktiem, ir izveidotas šīs personu kategorijas, kurām mums kā pašvaldībai ir jānodrošina izīrējumās platības. Šobrīd rindā ir 160 personas, un pašvaldībai ir zemes īpašumi, kur mēs īres namu tā kā varētu veidot, celt. Tādēļ arī strādājam pie šīs idejas, lai to attīstītu un pārvērstu tātad īstenībā, un indikatīvais finansējums ir ap 5000 eiro, kuru mēs saskatām šobrīd Eiropas atvesļošanās un noturības mehānismā. Kā jau sākumā minēju, es jums pastāstīju tikai par tādiem mūsu lielākiem izaicinājumiem, par idejām, kas ir svarīgas, par projektiem, kur īstenošana ietekmētu ekonomiskā izaugsmi arī Zemgales reģiona griezumā, bet, protams, ir daudz vajadzību un daudz ieceru, pie kurām vēl mēs strādājam. Paldies jums par uzmanību, ja ir kādi jautājumi. Man būs tāds viens jautājums. Paldies, Inet, ļoti interesanta prezentācija. Un es jūtu, ka jā, nu, pašvaldībām ir ļoti daudz dažādas idejas un kā saka, tik finansējums nepieciešams. Bet ja būtu tāda iespēja hipotētiski, 20 miljoni Jelgavai, un tev būtu iespēja, jums es atvainojos, būtu iespēja, kur projektu jūs vēlētos izcelt kā prioritārāko Jelgavai? Kur būtu iespēja īstenot, teiksim tā, salīdzinoši ātri un īsā periodā? 20 miljonu projektu. Protams, tas būs mans subjektīvs viedoklis, bet es šobrīd laikam šo naudiņu novirzītu jaunajam bērnu dārzam ar mērķi, lai jaunās ģimenes nāk uz Jelgavu, lai mums ir cilvēki, jo tā jau ir mūsu bagātība, un lai paliek Jelgavā. Nu, man īstenībā klusība arī likās, ka tas būs bērndars, jo jūs tik ļoti sirsnīgi par to stāstījāt. Vairākas reizes šo te arī skici rādījāt. Tā kā man klusībā mans favorīts arī bija bērndars. Labi. Paldies. Ļoti, kā jau teicu, ļoti interesanti, tiešām izsmaļošu prezentāciju un ejam tālāk uz Kurzemes pusi. Un mums ir Dace no Kuldīgas. Un tādēļ dodu vārdu Dace Šēlei, Kuldīgas attīstības aģentūras vadītājai. Lūdzu vārds jums, Dace. Paldies, Mārtiņ, labdien. Jā, tātad man ir šodien dots 10 minūtes laika, lai, kā organizatori norādīja, stāstītu par iecerēm, par Kuldīgas novada pašvaldības iecerēm, kurām vēl nav rasts finansējums, bet kurām tātad mūsu pašvaldībā jau ir iestrādes. Tā.
Jā, tā tad nedaudz gribu ieskicēt par pašvaldību iecerta prioritizēšanas ietekmes vairākiem faktoriem, jo protams, tā tad ieceras mums ir ietverts attīstības programmas rīcība un investīcija plānā, bet prioritātes ikdienā mainās, un tā tad šie faktori, kas to nosaka, esmu uzskaitījusi daļu šajā slaidā, tātad būju tehniskās apsakošanas atzinumi, tad regulāri veicām šo būju, pašvaldības īpašumā esošo būju tehnisko apsakošanu, un bieži vien jā, šo apsakojumu tātad secinājuma daļā ir konstatējums faktiskais šo ēku stāvoklis, un līdz ar to arī tātad ņemot vērā šos speciālistu ieteikumus arī prioritātes tiek pārskatītas un iespējams kāda ēka, jeb kāda nu jā, ēka, kurā ir mūsu pašvaldības funkcija, tiek pacelt augstākā prioritātē. Papildus Būvniecības valsts kontrolas birojas tātad uzrauga daļu no ēkām un arī viņi veic šīs izpētes un dažkārt viņu atzinumos arī tiek norādīts ēku bīstamības pazīmes, kuras arī, protams, mēs nevaram atlikt uz vēlāk laiku, bet arī tad šī objektā tad prioritārajā rindā paceļas uz augšu. Protams, iedzīvotāji viņu gan norādījumu iesniegumu veidā vēstulēs uzdodot jautājumus un vēršot uzmanību uz situāciju Kuldīgas novadā, gan arī aptauju rezultāti, gan arī sociālajos tīklos paustais viedoklis mums ir ļoti nozīmīgs, un tad arī mēs tātad speciālisti apsakojam situāciju un vērtējam un tātad jā, prioritizējam šos objektus. Minētā pašvaldības attīstības programma, tātad ikgadēji pat vairāk kārt veicam investīciju, attīstības programmas investīciju plāna aktualizēšanu, un šobrīd arī esam tātad pieņēmuši lēmumu par jaunveidojumā novada attīstības programmas un ilgstoīgas attīstības stratēģijas izstrādi. Šeit maliņās arī esmu prezentācijā ielikusi tātad vēl ar robežām, bet nu jau pēc 1. jūlija arī tātad apvienojumā Kuldīgas novada robežas, un tātad jā, tātad nu, būs mums vairāk izaicinājumi, mēs būsim lielāki, un tūliņ arī ceram uz iepirkumu rezultātiem ekspertiem un intensīvu darbu grupu darbu pie jaunajām prioritātēm, jau tātad skatoties jaunā novada robežās. Un jā, minot arī pie teritoriālo reformu, arī struktūrālās izmaiņas noteikti ieviesīs šajās prioritātēs kādas izmaiņas. Esmu šobrīd sagatavojusi uz šodienu 6 prioritātes, kur tātad mēs esam veikuši iestrādes, kur mums nav skaidrs finansējuma avots, kas mums šobrīd ir būtiskas, nebūt tās, kas paliek aiz šīm 6, nenozīmē, ka tās mums nav būtiskas, bet nu, ja šodien man ir jāuzstājas, tad arī tās ir tās, ko es šodien varētu akcentēt. Tātad kultūras infrastruktūra. Kultūras infrastruktūrai jāsaka tā, ka pēdējo gadu laikā mums nav bijušas pašvaldībai iespējas aizņemties, arī šobrīd nav iespējams kultūras infrastruktūrai ņemt aizņēmumu, arī esam pagājušā tātad 14-20 gada plānošanas periodu finansējumu iezīmējuši konkrētiem objektiem, bet pārējiem tātad nav bijusi iespēja piesaistīt, un tātad mums ir izstrādāts būvprojekts etnogrāfiskās sēdzu atjaunošanai seno kuršķoniņu putraskā mantojuma saglabāšanai Kuldīgas novada Turlovas pagastā. Šeit man nedaudz rāda bažas par šo objektu, tas, kad būtu ļaujas termiņš strauji tuvojas izticēšanai, un esam gan pārobežu programmā startējuši, gan vēl dažādi mēģinājuši kopā ar Kurzemes plānošanas reģionu piesaistīt finansējumu, bet nu, pagaidām neveiksmīgi. Papildus mums ļoti liela aktivitāte. Es domāju, ka to, ja kurš Kuldīgas novada iedzīvotājs var apliecināt, ir Kuldīgas kultūras centra ēku kompleksa rekonstrukcija. Jā, tā tad iestrādes ir vasarā, ceram, uz būvprojektu, apstiprināt būvprojektu pilnā sastāvā,
un tad attiecīgi arī ceram uz iespēju piesaistīt finansējumu. Papildus skatāmies jau šobrīd kaimiņu novada virzienā, bet pēc 1. jūlija mūsu novada, tātad teritorijā šobrīd ir sadarbības projekts ar Alsungas pašvaldību, mākslas klāstera projekta ietvaros un apzināmies, ka Alsungas pilī tātad būs nepieciešams papildus finansējums, papildus ieguldījumi. Un, jā, protams, arī pakārtot Kuldīgas pilsētas estrādes ēkā gaidā savu atdzimšanu un Zirlejas estrāde Alsungā un tam līdzīgi. Nākamā joma – transporta infrastruktūra uzņēmējdarbības atbalstam. Šajā plānošanas periodā līdz 20. Gadam esam jau vairākus projekts, daži esam noīstinājuši, daži vēl īstenojam, un saredzam arī turpmāk šādu veidu investīciju nepieciešamību. Arī Raju Bremšmita prezentācijā saklausīju, kad atbalsts būs. Ceram tiešām uz atbalstu, un līdz ar to mums šobrīd ir iestrādes. Mēs gan projektējam bijušās lauktehnikas teritorijas ielu atjaunošanas un pārbūvi, kur mums koncentrējas jau vēsturiski ļoti daudz uzņēmumi. Un papildus arī tātad Kuldīgas vecpilsētā projektējam vairākas ielas un augšupītes tilta atjaunošanu, jo Kuldīgā tātad ne tikai ražošanas uzņēmumi ir izvietoti, bet arī turismu uzņēmumi, un arī vecpilsētu ielu atjaunošana ir būtiska uzņēmējdarbības atbalstam. Un, protams, arī sadarbībā ar Skrundu arī tātad esam apzinājuši situāciju, un arī tur ir investori, kas ir, tātad Skrundas pašvaldībā ir investori, kas ir izteikuši vēlmi attīstīties, un tādēļ pašvaldībai, tātad sagaida no pašvaldības gan komunikāciju izbūt, gan arī vakarielas izbūvi, pārbūvi. Un nākamā joma ir zaļā tīklēma attīstības pilsētvidē. Šo tiešām, es domāju, ka novērtētu ne tikai mūsu pašvaldības arī iebraucēji, tad mūsu pašvaldības iedzīvotāji arī iebraucēji. Tātad ļoti, ļoti nepieciešams atjaunot 1905. Gada parku. Jāsaka, ka šogad vienu nelielu stūrīti atjaunosim. Esam uzsākuši projektēt strūklaku, tātad pārprojektēt strūklaku un statuju, un tātad nelielu to apkārtējo teritoriju, un papildus tātad projektējam 905. Gada parkā jaunu rotaļlaukuma izbūvi, un šonedēļ mums ir nācis tāds zināms fakts no mūsu uzņēmēja, kas ir izvietots Kuldīgas pilsētā no SIAS Stīgas RM. Patīkams fakts īstenībā līdz šim nebijis, tātad Stīga RM ir gatavi, tātad viņiem ir veiksmīga, norisinās veiksmīga uzņēmēja darbība, un viņi jau ir tātad pie mums 6 gadus Kuldīgas novadā un Kuldīgas pilsētā un savā ražotnē attīstībā ir ieguldījuši vairāk kā 50 miljonus eiro, un tad uz savu 6 gadu jubilēju viņi vēlas ziedot pašvaldībai 50 tūkstošus eiro ar mērķi ieguldīt infrastruktūrā iedzīvotājiem, un mēs esam tātad sarunās vienojušies, kad šie ieguldījumi būs šajā bērnu rotai laukumā. Tātad, nu jā, tātad neticami, bet fakts tā. Tad papildus mums arī citi parki no padomju laikiem, kur nav rekonstruēti un kur gaida savu kārtu un kas atrodas tieši pilsētvidē, kā piemēram Baltijas skolotāju semināru parks, un papildus Kuldīgas pašvaldībā jau ilgstoši atjaunojot jeb izbūvējot dažādu veidā objektus un ieliekot šajos objektos mūsdienās nepieciešamos pakalpojumus, tātad neizvēlas to vieglāko ceļu, bet mēģina atjaunot vēsturiski degradētās vietas, teritorijas Kuldīgas vecpilsētā,
Un nu, tas sarežģīja procesu, sadārdzina procesu, un nebūtu nav vienkārši, bet mēs arī vairāku gadu garumā strādājam, mūsu juristi konkrēti strādā ar bijušā vulkāna teritorijas tātad ēku esošo īpašnieku, un arī šobrīd nekustamo īpašumu nodaļā strādā ar publisko aktīvu pārvaldītāju posesoru saistībā ar īpašumu, kas tā kā minēju, tā tad ir degradēta teritorija, pilsētas centrā ļoti liela degradēta teritorija, ar cerību, kad ja šis īpašums nonāktu pašvaldības pāraudzībā, kad attiecīgi būtu iespēja ilgtermiņā nākotnē tātad šo teritoriju sakārtot. Tā, pārējot pie nākamajām jomām, tātad turismu infrastruktūra mums ir ļoti būtiska, to starp vidas piemību dabas un kultūras objektiem. Jā, domājam ne tikai par esošo situāciju, bet skatāmies arī nākotnē un esam izstrādājuši būvprojektu jaunā skatu torņa ar trošu ceļu pāri Ventas upei būvniecībai, nu, protams, papildus labiekārtojot apkārtējo teritoriju un izbūvējot autostāvvietas un citu nepieciešamo infrastruktūru. Papildus vēlamies tātad, lai gan iedzīvotājiem, gan turistiem būtu pieejams viduslaika pils pagrabs. Līdz ar to šobrīd strādājam pie dokumentācijas un arī ceram uz finansējumu, uz iespēju piesaistīt finansējumu šī pagraba konstrukcijas stiprināšanai un atjaunošanai, un tātad lai šis vēsturiskais kultūras piemineklis arī būtu pieejams apmeklētājiem. Protams, UNESCO procesa ietvaros arī domājam par digitalizāciju, par inovatīviem turismu pakalpojumiem. Ļoti būtiski mums ir vidas piemības nodrošināšana Ventas Rumbai, jo, diemžēl, šobrīd ļoti sarežģīti piekļūt Ventas Rumbai ar invalīdu ratiņiem, ar bērnu ratiņiem, ar velosipēdiem un tamlīdzīgi. Un līdz ar to arī skatāmies arī šajā virzienā. Un, protams, pastaigu un dabas taku būvniecība arī mūsu nākotnes plānos un iestrādes tajā ir, šajos objektos ir. Tā, pārējot pie nākamās jomas energoefektivitātes paaugstināšana pašvaldību ēkās, jā, 14. 20. Gada plānošanas periodā esam jau piesaistījuši finansējumu un tikko esam arī saņēmuši Rumas pagasta pārvaldes ēkas energoefektivitātes uzlabošanai finansējumu. Bet mums vēl joprojām šis finansējums ir ļoti būtisks pašvaldībai, tātad ēkas un saimniecība ļoti liela, un ēkas tiešām ir novecojušas un prasās kapitālie ieguldījumi, un vērst gribu uzmanību uz to, kad ne visas ēkas ir sevišķi tās, kas atrodas Kuldīgas vecpilsētā, ir iespējams ar esošajiem nosacījumiem, tā kā, nu, viņi saka, neatbilst esošajiem energoefektivitātes paaugstināšanas konkursu nosacījumiem. Līdz ar to es gribētu vērst uzmanību uz to, ka vajadzētu domāt arī par jeb norādīt prasības, kas varbūt nav, kas ēkām vecpilsētā, kurām ir konkrēti nosacījumi, kuras nedrīkst siltināt no ārpuses, kurās nedrīkst likt plastmasas logus, un tamlīdzīgi domāt par nosacījumiem, ja dot iespēju arī šādu ēku energoefektivitātes uzlabošanai, nosakot nedaudz atvieglotākas prasības, lai nebūtu tātad, nu, jāsasniegt tik augstu energoefektivitātes rādītāji, kā šobrīd esošajos noteikumos. Tas būtu tā kā no mūsu puses aicinājums. Un jā, un tad mums ir iestrādes gan šobrīd izstrādājumu būvprojekts Fortanāmā, Virkas ielā, energoefektivitātes uzlabošanai, gan arī tūliņ uzsāksim darbus pie bijušā rūpniecības prečtirgas ēkas energoefektivitātes uzlabošanas un atjaunošanas un tam līdzīgi. Jā, un tad pēdējais jautājums, šis vairāk tātad arī, nu, ne tikko, bet pēdējo gadu laikā tātad attīstoties uzņēmēja darbībai un dzīves vidas kvalitātei uzlabojoties, tātad ne tikai mūsu pašvaldībā, bet arī citās pašvaldībās ir ļoti sācinājies
mājokļa jautājums un apzinoties un saprotot tātad pašvaldības iespējas par palīdzību dzīvokļu jautājumu risināšanā, kuras var izmantot tikai konkrētas grupas likumā norādītās un saistošies noteikumos norādītās arī jaunie speciālisti konkrēti mūsu pašvaldībā, tad man ieteikums diskusijai par to, vai būtu iespējama jaunajā plānošanas periodā programma un vispār vai arī padiskutēt par to, vai tā risinātu situāciju, ja mēs tātad pašvaldība sniegtu atbalstu tātad savā teritorijā izbūvējot inženiertīklus, ar to domājot ūdensvadu, kanalizāciju, siltumu, tātad pieved ceļus ielu izbūvi, un tad ar konkrētiem nosacījumiem konkrētā laikā gan iedzīvotāji paši varētu pieteikties uz šiem zemesgabaliem, gan arī attiecīgi uzņēmējiem būtu iespēja izbūvēt un tālāk noteiktā kārtībā nodot šo īpašumu mājokli iedzīvotājiem. Nu, tas būtu tas, ar ko es arī varbūt gribētu beigt šo prezentāciju. Es ceru, ka 10 minūtēs esmu iekļāvusies un esmu gatava atbildēt uz jautājumiem. Paldies! Paldies! No manas puses arī jāsaka, ka interesanta prezentācija. Es esmu pats kuldīgā bijis vairāk kārt pēdējo gadu laikā un tiešām prieks redzēt, kā pilsēta attīstās. Un man ir pavisam konkrēts jautājums, Dace. Kurā vietā tieši ir plānošs skatu tornis ar trošu tramvaju pāri Ventai? Jā, tātad būvprojekts, kā jau minēju, ir izstrādāts. 17. Gadā mēs viņu esam apstiprinājuši. Un tātad šis tornis atrastos Kuldīgas pilsētā netālu no Kuldīgas vecā tilta. Pats tornis atrastos Pārventas pusē. To teritoriju sauc Pārventas parks. Un tātad trošu ceļš vestu līdz otrajā krastā nosēšanās tātad ir pie Kūravas teritorijas un attiecīgi šis trošu ceļš arī tā kā atved atpakaļ uz labo krastu Pārvents pusē, tā kā nebūtu izbūvējot šo torni, nebūtu jādomā, kā tikt pie mantām, kas paliek tā kā labajā krastā. Nu, katrā ziņā, ja ir interese, varam arī iepazīstināt ar projektu risinājumiem. Projektētāji savulaik ļoti cītīgi pie tā strādāja, gan ievērtējot tātad dabas parka nosacījumus, gan arī attiecīgi skatu punktus un tamlīdzīgi. Nu, mēs ļoti, ļoti ceram, ka mums izdotos piesaistīt finansējumu šim objektam, jo tas būtu ne tikai turistu piesaistas jauns objekts, bet arī, protams, vietējiem iedzīvotājiem, sevišķi bērniem, jauniešiem. Es domāju, arī mēs kā pieaugušie ļoti labprāt izmantotu šādu veidu iespēju nobraukt ar trosēm. Paldies. Labi, paldies jums, Dace. Tālāk došu vārdu Limbažu pašvaldības pārstāvim, attīstības nodaļas vadītājiem, Ģirtam Ielejam. Lūdzu, Ģirt. Labdien visiem. Paldies arī par to, ko uzaicinājāt piedalīties šodien. Jā, nu, mēs no Daugavpils, Jelgavas, Kuldīgas tagad esam pārcēlušies uz Vidzemi, uz vienkārtīgi lauku pašvaldību, kur pusi no teritorijas ir lauki, lauksaimnieciskā zeme, un otra pusi pa lielāko daļā ir mēži. Jā. Mēs esam unikāli ar to, ka beidzot pārfrāzējot vienu politiķi, mēs esam sapratuši, kur Limbažu novada pašvaldība, kas mēs esam un kur būsim. Saskaņā Satversmes tiesas spriedumu 12. martā sapratām, kas mēs esam, un saskaņā ar ministru kabinetu noteikumiem, kuri vēl tiek virzīti, mēs saprotam, kur būsim. Tas nozīmē to, ka mums neatņēma vienu pagastu, un mēs, kur mēs būsim, mēs no Rīgas plānošanas reģiona pārceļamies uz Vidzemes plānošanas reģionu. Jā, nu, tas tā. Es saprotu, ka visi jau ir 2,5 stundas strādājuši, tāpēc es mēģināšu būt īsts un lakonisks. Mana prezentācija varbūt nav saistīta ar to, ko man kolēģi šodien runāja par saviem konkrētiem plāniem, bet es savā prezentācijā šodien gribētu sadzirdēt dzirdīgas ausis no otras puses, un es gribu runāt par tiem jautājumiem, kas skar varbūt ne tikai Limbažu novada pašvaldību, jaunizveidējuma Limbažu novada pašvaldību, bet arī iespējams visu Latvijas teritoriju.
Nu, lūk, tātad ūdens saimniecības infrastruktūras sakārtošana. Jā, iepriekšējos plānošanas periodos mēs esam aktīvi ņēmuši dalību, mēs esam sakārtojuši Limbažu pilsētu, mēs arī esam sakārtojuši tātad, šos pagastu centrus, bet uzpeldē ar vienu jaunu izaicinājumu. Un tie ir izaicinājumi, kas ir saistīti ar divām lietām. Pirmā lieta ir tāda, ka Limbažu novadā ir tā saucamais padomju laika mantojums, tie dārzkopības kooperatīvi. Šie dārzkopības kooperatīvi vairs nav mazas mājiņas, kur cilvēki no Rīgas ar vilcienu kādreiz atbrauca un atpūšās, bet viņi jau sāk palikt par tādiem kārtīgiem, normāliem dzīvojumiem ciematu. Nu, lūk, un ja tur, teiksim, ziemā dzīvo varbūt 100 iedzīvotāji, jā, tad vasarā šie dārzkopības kooperatīvi pārvēršās par vienu kārtīgu nu, mazpilsētu, tur ir 3 un vairāk tūkstoši iedzīvotāji. Nu, lūk, un tas ir izaicinājums mums nākošajā šajā plānošanas periodā, ņemot vērā to, ka pašvaldībai nav iespējams visus caurumus aizlāpīt, ka vajadzētu sadzirdēt dzirdīgas ausis, ka tomēr būtu arī šīs te programmas šo te ūdens, gan ūdens paša, gan arī pārsvarā jau kanalizācijas sakārtošanai, jo visi šie te mūsu objekti, par ko mēs es gribu runāt, visi atrodas pie ūdeņiem. Vai tā ir Baltijas jūra, vai tie ir ezeri, vai tās ir upes, ja? Tātad visa šī te nesakārtotā, teiksim, ūdens saimniecība galva rezultātā rada nu, diezgan liels iespējams pēc tam problēmas klimatā. Tā ir viena tēma, un es ļoti, ļoti ceru, ka tie mūsu pārstāvji, kas risina tālāk jautājumus ar Eiropas komisiju, jā, sadzirdēs arī šo te, kad būtu nepieciešams arī risināt šo te jautājumu. Otrā lieta, par ko es gribu pieskārties, tā ir dzīvojamā fonda jautājuma risināšana. Jā, šajā plānošanas periodā mēs esam apguvuši jaunas skaistas programmas SAM 562. Mēs esam piesaistījuši uzņēmējus, kuriem ir jārada jaunas darba vietas, bet pret ko mēs atduramies? Mēs atduramies pret vienu, ka mums reāli nav dzīvojamā fonda, lai šie uzņēmēji savukārt varētu piesaistīt darbiņu. Nu, lūk, te viens maziņš vingrinājums, man patika Agnesa teiktais vārds vingrinājums, ko arī ir veikusi Limbažu novada pašvaldība. Nu, lūk, likumā par valsts budžetu 21. Gadam 12. Panta 6. Punktā ir rakstīts, ka pašvaldība var sniegt savu galvojumu kapitāla sabiedrībai, aizņēmumam, īres māja būvniecībai, atjaunošanai, pārbūvei, vai jaunas celt un atjaunot, vai pārbūvēt dzīvumu īres māju iegādes saistību. Nu, veicām pirmo vingrinājumu soli. Pirmais solis bija tātad saprotam, ka mūsu 100% kapitāla sabiedrība varētu pretendēt uz šo. Jā, pašvaldība var sniegt galvojumu. Bet izrādījās, ka te iestājās komercdarbības atbalsts un de minimis. Un mūsu gadījumā, mēs nevaram vairāk kā 200 tūkstošus viņiem nogalvot. Savukārt, kad šie te 200 tūkstoši priekš jaunas šīs te dzīvojamās ēkas būvniecības, viņiem nepietiek ar šo te finansē. Nu, lūk, tālāk mēģinām šo jautājumu risināt ar varam. Nu, lūk, un te ir atkal ir diskusija par to, tad vai mēs varam deleģēt šo funkciju mūsu kapitāla sabiedrībai? Nevaram gluži. Varams mums nesaskaņo. Mums būtu bijis pa priekšu jābūt tā, ka šai jaunbūvējumai mājai būtu jābūt uzceltai jau šai ta kapitāla sabiedrībai. Un tad mēs varētu viņiem šo te funkciju deleģēt. Nu, lūk, tas ir atkal jautājums mūsu likumdevējiem. Ar vienu roku jūs mums tā kā dodat kaut kādu iespēju, bet no otras puses, vai jūs paši esat šo te vingrinājumu paši pārliecinājušies un pārbaudījuši dabā. Nākošais jautājums. Tas ir, jā, nu, Limbaži arī ir viena no vecākajām Latvijas pilsētām. Viņi nav tik veci kā Lūdza, bet mēs esam gandrīz tikpat veci kā mūsu kaimiņi Cēsis un Sigulda. Pēc diviem gadiem mēs arī svinēsim savus 800 gadus. Nu, lūk, un tas ir tas jautājums, uz ko Edgars savā prezentācijā, ne, kad viņam uzdevu šo jautājumu,
viņš tā kā mēģināja nodurt galvu, nu, nav pieejami fondu finansējumi, lai mēs varētu kaut kā mēģināt šo ideju realizēt tālāk. Tas, kas ir pieejams Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldes vai Valsts kultūras kapitāla fonda izsludinātajos tātad programmās, nu, tas ir šausmīgi niecīgs. Tā pašā laikā mēs saprotam tā, ka arī mūsu šīta identitāte katram ir sava, un tas ir tas vēsturiskais, un tas ir tas, kas pievelk pie mums turistus, lai mēs, nu, lai mēs varētu arī parādīt, kādi mēs bijām 800, varbūt ne gluži 800 gadus atpakaļ, bet kādi mēs bijām, teiksim, nu, 200-300 gadus atpakaļ. Jā. Nākošais jautājums, par ko es gribu vērst uzmanību kolēģiem. Jā, šeit iespējams jūs redzat siltāko ciemu Latvijā. Tas ir Limbažu novada Ozolainas ciems, kurā ir 10 daudzdzīvokļu ēkas. Nu, lūk, un visas šīs ēkas ir nosiltināts. Šeit ir gan pašvaldības nopelns, gan arī iedzīvotāja nopelns. Jā, ēkas ir nosiltināts, bet ko mēs redzam? Mēs redzam, ka no šīm te nosiltinātajām ēkām joprojām ir ārā vecie skursteņi, kas nāk ārā no katra dzīvo. Nu, lūk, un ar ko mēs patreiz sadrojamies ar kādu jautājumu, ka šie te māja iedzīvotāji labprāt gribētu atjaunot centrālo apkuri šajās te ēkās, jo, kā mēs zinām, padomju laikos šīs uzbūvētās katlu mājas pēc tam sabrukuma periodā ir likvidētas. Nu, lūk, un šīs mājas gribētu atjaunot, visticamāk, ka pati māja un dažas mājas jau to ir izdarījuši, viņi grib atjaunot kopējo centrālo siltumu apgādi. Nu, lūk, un te ir atkal jautājums, par ko jau nedaudz varbūt, ka dats pieskārās par energoefektivitāti, ja? Un varbūt, kad ir iespējams pamainīt šos te rādītājus, ja? Jo pēc esošajiem sasniedzamajiem rādītājiem, kad ēki jau ir siltināti, viņi, ja viņi vēlas nomainīt šo te apkuri un uzstādīt, teiksim, kopēju savu apkuras katlu, vairs nevar sasniegt šos te rādītājus. Un te atkal gribētos saklausīt, lai mūsu saklausa kādas dzirdīgas ausis, ja, un varbūt padomā, kad ir iespējams arī izmainīt šos te spēles nosacījumus. Un pēdējais īsumā, jā, par augstas gatavības projektiem, jā, nu, mēs jau no pagājušā gada dzirdam no kolēģiem to, kad būs atkal pieejami finansējums 4-2-2 samā, tad mēs esam jau sagatavojuši vairākus jau tātad projektus, kuriem ir jau gatavas apliecinājuma kartas, un gaidām, ka, teiksim, būs šis te starta šāviens, un kad mēs varēsim iesniegt projekta pieteikumus, un cerams, ka tur arī tiks piesaistīts REACT finansējums, kā arī iespējas varbūt kaut kur pārdalīt no kaut kā cita, jo tā arī ir diezgan būtiska pašvaldībai lietu, kur izsina. Un nobeigumā, jā, es gribu pateikt vienu, visiem iesaistītiem šajā procesā. Mēs esam viena vienīga valsts, un mums šajā pasākumā visiem ir jāstrādā kopā. Gan šiem cilvēkiem, kas atbild, kas runā ar Eiropas komisiju, gan pēc tam, kas, teiksim, izstrādā ministru kabinetu noteikumus, gan mēs, kas ieviešam šo te visus pasākumus dzīvē. Un viens novēlējums ir mazāk izmaiņu, stabilitāti visās šajās lietās un prognozējumi. Paldies! Paldies, Ģirt! Jāsaka, ka tu arī šoreiz ar savu prezentāciju bija tāds varbūt, zinām, mērā atšķirīgs no iepriekšējām pašvaldību prezentācijām runātājiem, bet arī tas ir ļoti labi, jo tu uzrunāji konkrētus pavisam jautājumus. Bet man ir precizējuši jautājums, lai es saprastu. Pirms vispār mēs atveram diskusiju par valsts atbalsta stāstu. Kas ir tie 200 tūkstoši, kurus pašvaldība vēlas savai kapitāla sabiedrībai galvot? Kādam mērķim tie 200 tūkstoši ir domāti? Vai kādam mērķim tās investīcijas bija domātas? Laikam vienkārši palaidu garām vai neuzmanīgi klausījos? Taču nesaklausīju līdz galam. Jā, tātad konkrēti tas ir pašvaldības kapitāla sabiedrībai īres nama būvniecībai, bet de minimis mums neļauj vairāk kā 200 tūkstošus nogalvot mūsu pašvaldībai, kas viņiem, diemžēl, pietrūkst, lai viņi varētu tālāk realizēt šo te projektu. Bet katrā ziņā tā nav mūsu tikai Limbažu novada pašvaldības problēma. Es domāju, ka tā ir problēma visā Latvijā. Paldies!
Ok, mums šeit nav klāta valsts atbalsta speciālists, kurš varētu precīzi pateikt, bet nu, cik es esmu dzirdējis jau gadiem Eiropas komisijas līmenī dalībvalsts lielākā problēma ir pierādīt valsts atbalsta sadarību, proti vai pašvaldība šajā gadījumā konkurēs ar privāto sektoru, proti kāpēc limbažos, nu es pavisam vienkāršošu jautājumu, kāpēc pašvaldībai būtu jāpierāda, kāpēc neviens privātais nevar uzbūvēt attiecīgas ēkas un daudzdzīvokļu ēkas šajā pašvaldības teritorijā. Kāpēc tas jādara pašvaldībām? Un šajā gadījumā, nu, es negribu ieslēgt to atbildīgā un profesionālā ierēģa rādio, ja? Bet ir skaidrs, ka nu, ministrija, kuras atbildībā ir izstrādāt šādu veidu programmas, nu, man pirmais skats ir uz ekonomikas ministriju, kas atbild par enerģētiku un par daudzdzīvokļu māju siltināšanas, un ne tikai siltināšanas, bet arī īres būvniecības programmu virzību. Nu, viņiem ir šis mājas darbs jādara. Un nu, šobrīd sanāk, ka es runāju un varbūt arī neaudz aprunāju cilvēks, kas nav klāt, un es to nevēlos, bet noteikti tas ir tas mājasdarbs, kur Eiropas komisija gaida, ja mēs vēlamies kaut kādu konkrētu finansējumu tā ieguldīt, nu, pirmais mājasdarbs noteikti ir šis te valsts atbalsts sadarības izvērtējums. Proti, ļoti labs ar citu bija ģirta tavas prezentācijas šis te, nē, satvainojos, raivi prezentācijas par tirgus nepilnībām, un kā pašvaldībiem mazināt šīs tirgus nepilnības. Proti, ja tiek konstatēta šī tirgus nepilnība, tad nu, valsts atbalsta mehānisms ir tas, kādā veidā šo tirgus nepilnību var mazināt. Un tas noteikti ir tas mājasdarbs, kas ir jādara programma autoriem, lai varētu, teiksim tā, lai tev nebūtu jālauz galva šajā jautājumā. Proti, kāpēc 200 tūkstoši un kāpēc de minimis? De minimis, protams, ir atbilde visām problēmām, bet, protams, ar 200 tūkstošiem nu, nav līdzēts. Tas ir skaidrs. Tā kā es uztveru to problēmu, uztveru to stāstu, un šis vienkārši jānodot tālāk ekonomikas ministrijai, kā atbildīgajai par šādas programmas, teiksim tā, nākotni, jo es zinu, ka īres dzīvokļu programma ir viena no sadaļām atjaunotas noturības mehānismā. Ja vēl es atceros pareizi ar savu selektīvu atmiņu, kādu veidu programmas ekonomikas ministrija paredzēs šajā plānā. Tālūk. Labi, ejam uz priekšu, un mums ir palikusi Rīga. Es esmu rīdzinieks, es dzīvoju Brasā, un man ir tāda sajūta, ka Rīgai dažkārt ir divas lielas problēmas, bet tās ir objektīvas problēmas. Un tas nav naudas trūkums, tie ir tilti, un tas ir dzelzceļš. Un ja tu gribi kaut kur nokļūt Rīgā no punkta A līdz punktam B, tad jebkurā gadījumā jāšķērso ir vai nu Sliedes, vai nu Daugava. Bet es domāju, ka daudz precīzāk un daudz izsvērtāk un profesionālāk Rīgas stāstu izstāstīs Oksana Dumba. Lūdzu, vārds jums, Oksana. Jā, labdien visiem. Man ir arī dota šīs 10 minūtes, un es laikam esmu pēdējā runātāja šodien, tāpēc centīšos iekļauties šajā laika rāmī, jo, ja mēs no limbažiem tagad jau skatāmies Rīgas kontekstu, tad, protams, mēs noteikti varētu runāt arī 10 minūtes un vēl vairāk. Un es arī šodien varbūt neparādīšu konkrētu ieceru projektu vizualizācijas, lai gan viņas tādas mums Rīgā ir. Un kāpēc es to neparādīšu? Jo Rīga pat labam mums priekšā ir karsta vasara, ne tikai tiešajā, bet pārnestajā vārdu nozīmē, jo pat labam mēs esam ļoti intensīvā pilsētas attīstības programmas plānošanas procesā. Kamēr es klausījos kolēģi arī stāstīt no citām pašvaldībām un arī ministrija kolēģi pārstāvis, mums paralēli strateģiskās pārvaldes kolēģi aktīvi jau strādā ar deputātiem citās komisijās un prezentē jau šo te attīstības programmas redakcijas, lai mēs maija mēnesī varētu uzsākt šo attīstības programmas publisko apspriešanu, respektīvi iesaistīt jau sabiedrību un tā tālāk par konkrēto ieceru attīstību. Tāpēc sāksim ar tādiem vispārīgiem slaidiem, kas attiecās uz to, kur mēs atrodamies pēc būtības. Ja mēs runājam par šo te kohēziju, tad Rīgas kontekstā mums ļoti svarīga ir ne tikai šī te valsts iekšējā kohēzijas politika, bet, protams, paskatīties uz Rīgu un uz Rīgas metropolas areāla starptautiskā griezumā. Un šeit mēs, protams, redzam, tie ir domnīcas certus veiktie pētījumi,
kuri atspoguļo šo te, nu, Rīgas un Rīgas metropola areāla esamību Eiropas mērogā. Tad mums pēc būtības, ja mēs runājam uz ārējo kohēziju, tad mums vēl ir kur augt, jo nevienam nav noslēpums, ka pilsētas un pilsētas metropolas areāli ir tie valstu ekonomikas dzinējspēki, un, protams, nevienam nav noslēpums, ka pēdējo gadu desmitos tieši pilsētas ir tās, kas cīnās par savā starpā par investīciju piesaisti, par atpazīstamību un par citiem strateģiskajiem aspektiem. Tātad tur mēs vairs nerunājam par konkurē valstis, bet konkurē savā starpā pilsētas. Un šeit ir vēl viens ilustratīvs materiāls. Kolēģis Raivis arī rādīja līdzīga rakstura attēlu par iedzīvotāju skaita dinamiku Latvijā. Tad šeit savukārt es parādu tādu ilustratīvu materiālu, kur mēs redzam šo te Rīgas metropoles un mūsu starptautiskās konkurētspējas šos te aspektus Baltijas jūras reģiona kontekstā. Nu, lūk, un šeit mēs redzam, ka mūsu kaimiņi Lietuva un Igaunija ar saviem metropoles areāliem jau ir šajā te spilgtākajā zonā, bet Latvija vēl joprojām ir šajā pelēkajā zonā, un mēs ļoti vēlamies no šīs pelēkās zonas nākamajā plānošanas periodā izrauties, lai arī Rīga un Rīgas metropoles areāls būtu konkurētspējīgs un pievilcīgs starptautiskajā arēnā. Tāpēc Rīgas attīstības programmas šī perioda mērķi un prioritātes ir 9. Iepriekšējā periodā viņas bija 19, šajā periodā viņas ir 9. Un šajos prioritārijos mērķos, kuros es pieskaršos tālāk, mēs esam izvirzījuši 5 strateģiski horizontālos virzienus. Tātad kā pirmais visā šajās prioritātēs ir šis pilsētas konkurētspējas aspekts, kas izriet no datiem, kurus es rādīju iepriekšējos slaidos. Klimata pārmaiņu mazināšana un adaptēšanās klimatam, visas šīs aktivitātes viennozīmīgi ir Rīgas prioritāte, jo to mēs redzam arī gan pēc starptautiskiem šiem te atzinumiem, gan pat dažkārt arī pret sankcijām, kas tiek vērstas Rīgas virzienā, lai mēs ievērotu atsevišķas klimata komponentes. Nākamais horizontālais virziens ir Rīgas kopienu iesaisti un pilnvarošana. Un ar šīm te kopienām mēs varbūt tādā sarunvalodā saprotam iedzīvotājus un apkaimi pārstāvis. Jo mēs arvien vairāk redzam, kad arī es to ļoti labi dzirdēju arī no citiem, kas stāstīja no citu pilsētu pārstāvjiem, kad šo te iedzīvotāju iesaiste, iedzīvotāju vajadzības kā prioritāte viennozīmīgi ir jāizvirza priekšplānā, un ne tikai viņus jāiesaista lēmumu pieņemšanā, bet jāiesaista arī rīcību jau arī īstenošanā. Ceturtais šis horizontālais virziens ir jau arī manas pieminētais metropoles areāls un metropoles areāla sadarbība. Mēs mēģinām nojaukt šīs robežas. Mēs ļoti labi saprotam, ka ceļš nebeidzās pie administratīvās teritorijas. Darba spēks mums arī nebeidzas mūsu Rīgas mikrorajonos. Izglītības komponenti. Arī viņi ir jāskatās vismaz metropoles areāls kontekstā. Tā kā šis aspekts ir ļoti būtisks un, protams, cauri visam strāvo šis te iekļaujošas sabiedrības horizontālais aspekts. Nu, lūk, un tad mēs jau nonākam pie šīs te attīstības programmas 9 prioritātēm, kas ir ērta pārvietošanās, iepšu mobilitāte, dzīves kvalitāte, šīs te klimata pārmaiņas, kvalitatīva pieejama izglītība, mājokļa pieejamība, mūsdienīga pilsētas pārvaldība, veselīga pilsēta, pilsēta ar konkurētspējīgu un inovatīvu ekonomiku un, protams, neaizmirsīsim mūsu daudzveidīgo un autentisko kultūru vidi. Tātad, pavisam tādiem konspektīvi runājot par pirmo mērķi, iepšu par mobilitāti, tātad Rīgas pilsētas prioritātes ir zemo emisiju zonas ieviešanas aktivitātes. Tās ir rīcības, kas pamatā ir fokusētas uz Rīgas vēsturisko centru, bet ne tikai. Protams, visām ļoti daudzām aktivitātēm caurstrāvo šis te Rail Baltikas projekta
integrācijas mērķis, jo, ja mēs sāktu likt tādu detalizētāk tabulas ar investīcijām, kas mums ir nepieciešamas, plānot tuvākajā 5-6 gadu periodā pilsētā, lai mēs sakārtotu pilsētas infrastruktūru, kur izmaiņas ieviesīs Rail Baltica, mēs jau nonāksim pie vairākiem simtiem miljonu eiro, jo Rail Baltica izbūvēs pilsētā šo pamattrasi, sāks izbūvēt dzelzceļa staciju savienojot ar lidostu Rīgu, bet visi savienojošie elementi, protams, ir Rīgas pilsētas infrastruktūra, tas pamatā ir uz Rīgas pilsētas budžeta pleciem, un tas ļoti būtiski ietekmēs arī mūsu nākamās plānotās infrastruktūras aktivitātes pilsētā. Protams, runājot par mobilitāti, mēs nevaram aizmirst mūsu vidē draudzīgo velo infrastruktūru, it īpaši pat labam mēs redzam, cik ļoti iedzīvotāji vēlas šīs velo infrastruktūras uzlabojumus pilsētā, uz to mēs arī virzamies. Un nevaram aizmirst arī sabiedriskā transporta attīstību, tramvaja līnijas, mums pēdējās tramvaja līnijas nav attīstītas kopš jaunas tramvaja līnijas pilsētā, nav jau kopš 80. gadiem, tā kā esam gatavi jaunām līnijām, plānojam vienu jaunu metrobusa līniju no atvesļošanās noturības mehānismu, tas ir metrobus, kas ir virzienā uz IKEA, Un, protams, arī ritošais sastāvs paralēli visam šim, jo šeit ritošais sastāvs Rīgas satiksmē ir mērāms vairākos simtos ritošā sastāva, tā kā šie ritekļi mums ir jāmaina. Un paralēli tam ļoti būtisks ir mobilitātes punktu attīstības moments, jo arī Latvijas dzelzceļš un dzelzceļa infrastruktūra, kas ir izvirzīta kā prioritāte no valsts puses sabiedriskā transporta attīstībai, tad šie tie mobilitātes punkti, kas ir jāattīsta pie šīm jaunatīstāmajām dzelzceļa stacijām, tas tā arī ir pilsētā viena no prioritātēm mobilitātes jomā. Tālāk, runājot par dzīves kvalitāti veicinošo pilsētu, mēs fokusējamies uz gājējiem un uz gājēju ielām, jau arī šogad jūs redzēsiet, pagājušā gada šis te eksperiments ar Tērbatas ielu būs pāraudzis jaunās interpretācijās un vēl atsevišķi, nu jau vairs ne eksperimenti, bet jau tādas nopietnas aktivitātes, kur ielas ir tīpaši vasaras sezonā, Būs ar prioritāti gājējiem, bet arī visos pārējos šajos te dzīves kvalitāti veicinošajos pilsētu vidas projektos, gan šeit jau pieminamajos pilsētas parku atjaunošanā, gan citos publiskās ārtelpā mēs prioritāti, protams, virzīsim uz gājēju infrastruktūru. Un kas nav maznozīmīgi, tad iedzīvotāji uzsver šo te apgaismojumu, nu, būtiskos uzlabojumus ņemot vērā, kad nu, klimatiskie apstākļi ir tādi, ka diezgan daudz laika mums ir ziemas mēneši tums, tad mums šī te apgaismojums arī ir būtiski jāuzlabo. Un arī šeit mēs varam redzēt, ka ļoti nozīmīgus ieguldījumus mēs plānojam tieši apkaimi nozīmes parku un skvēru attīstībā un arī citas publiskās ārtelpas attīstībā tieši parku zonā. Nākamais ir šis te vides kvalitātes un noturīgas pilsētas ekosistēmas klimata pārmaiņu mazināšanas aktivitātes, tad mums ir jāuzsver šis te rūpnieciskais mantojums, ko arī mēs pilsētā esam mantojuši no iepriekšējiem padomu laikiem, un tad sāksim nākamajā periodā sakārtot šīs te vēsturiski piesārņotās vietas, veikt šo vietu sanācijas un revitalizāciju, tad mums ir divas identificētas teritorijas, tā ir Sarkandaugavas apkaime, un otra teritorija ir ļoti tuvais centrs, tas vēsturiskā centra pat zona, kas robežojās un Torņakalnā. Tātad ir šis te Kīlavēna grāvis, kas varbūt ir tāds iedzīvotājiem neredzams, viņš ir aizaudzis, bet tiešām ir būtiskas investīcijas nepieciešams, lai visu šo zonu padarītu daudz atvērtāku un atraktīvāk gan iedzīvotājiem, gan arī apkārtējiem uzņēmējiem. Nākamais, protams, attīstīsim ūdens saimniecību, tātad ūdensvedumu kanalizācijas tīklu paplašināšana apkaimēs tieši, protams, energoefektivitātes jautājums, un arī, kas ir ļoti būtisks, ir ārējā finansējuma piesaista dzīvojumu ēku energoefektivitātes uzlabošanai. Izglītība arī mums ļoti aktuāls jautājums ir pirmskolas izglītības iestādes, pat labam strādājam pie atsevišķiem būvprojektiem,
pat labāk jau tūliņ pirmajā, 5. maijā startēsim arī uz šo te, uz šiem te aizņēmumiem jaunu izglītības iestāžu būvniecībai, bet noteikti šis ir viens no prioritārajiem virzieniem pilsētām. Tātad viss, kas ir saistīts arī ar skolu atjaunošanas, uzlabošanas darbiem infrastruktūrā un ļoti būtisks, protams, ir izglītības sistēmas digitalizācijas jautājums, mācību vidas modernizācija un, protams, arī ieguldījumi skolotāju personālā. Par mājokļiem runājot, laikam tur nav jāatkārtojās, mājoklis arī Rīgā ir prioritāte un Rīgā ir plānots izstrādāt tādu atsevišķu mājokļu programmu, jo ļoti labi saprotam, ka tā mēs nevarēsim attīstīt būtisku uzrāvienu iegūt no šiem te ANM vai tikai no struktūra fondiem, mums ir jāskatās plašāk un jāskatās uz aizņēmumiem. Sociālo dzīvojumā māju izbūve ir plānota un, protams, arī jauna pašvaldības mājokļu attīstība. Vēl tāds būtisks aspekts ir arī pie mūsdienīgas un atvērtas pilsētas pārvaldības. Arī pārvaldes modeli mēs plānojam reorganizēt Rīgas pilsētu. Nav skārusi šī te reģionu pārdale, bet mums ir pašiem jāizveic savs jauns pārvaldības modelis, jāintegrē pilsētā, jo, teiksim, tā mums būtiski bija krities iedzīvotāju apmierinātības līmenis ar pašvaldības sniegtiem pakalpojumiem. Viņš bija krietni zem 50% un mēs esam izvirzījuši mērķi, tomēr, lai mūsu iedzīvotāji 27. Gadā sasniegtu šo te mērķi 70% iedzīvotāji ir pilnībā apmierināti ar pašvaldības darbu kopumā. Tāpēc arī mums, varbūt esat jau dzirdējuši, tad uz izpildu direkciju pamata ir tiks izveidot šie apkaimi iedzīvotāju centri, kas būs būtiski tuvāki iedzīvotājiem. Tādējādi mēs arī no iedzīvotājiem varēsim saņemt šos te informāciju, lai veiktu nepieciešamās aktivitātes. Protams, tas viss un pārvaldības modelis nav iespējams tā attīstība bez jaunu e-pakalpojumu ieviešanas, bez datu atvēršanas, procesu digitalizācijas, un tāpēc jau ir arī atsevišķi identificēti konkrēti projekti, kā Rīgas pilsētas teritorijas digitālais drīms, ko varēs izmantot gan investori, gan arī pašvaldības speciālisti. Protams, arī nekustamā īpašuma investīciju portfeļa izveida, tāda digitāla un citi projekti, kas tiks vērsti uz šo tempu pārvaldības modeļa attīstību. Pavisam īsi, protams, ir plānotas investīcijas arī veselības infrastruktūrā, veselības tātad otrā slimnīcas pārbūvē, pirmā slimnīca vairāk vai mazāk ir uzlabota, investīcijas vairāk miljonu apmērā ir veikts, tad tagad ķersimies klāt otrajai slimnīcai, arī vairākiem atsevišķiem pilsētas veselības centriem un pilsētas sociālo atbalsta centriem. Tātad šis te virziens par konkurētspējīgu pilsētas ekonomiku, tad atkal jau pievēršamies Rail Baltica centrālā multimodālā mezgla izmantošanai un vispār infrastruktūrai, kas būs ap Rail Baltica. Konkurētspējīgi mēs būsim tikai tad, ja mēs spēsim sakārtot arī mūsu pamatinfrastruktūru, tilti un visi ceļi tā ir. Mūsu prioritāte ir milzīgi līdzekļi, vairāk 100 miljonu apmērā. Nekur mēs nevarēsim virzīties bez būtiska atbalsta inovāciju veicināšanai. Mums ir ļoti nopietna sadarbība ar visām augstskolām, ar inovāciju klāsteriem. Pilsētā ir identificēti vismaz 9 industriālās teritorijas. Un, protams, vienu vai divas mēs virzīsim arī uz šīm te atbalsta programmām no fondiem, bet kopumā strādāsim pie visām teritorijām. Un patīkama pilsēta vide un visu šie te ieguldījumi infrastruktūrā mums, protams, ļaus arī vairāk iziet šajā starptautiskajā arēnā un piesaistīt dažāda veida pasākumus, gan sporta, gan kultūras pasākumus pilsētē. Nu, un, protams, runājot arī par šiem te kultūra vides aspektiem, protams, no pilsētas puses mums kā viens no prioritāriem nākamajā plānošanas periodā ir izvirzījusies centrālo bibliotēkas filiāļu atjaunošanu, ko mēs redzam varbūt izvirzīt uz tādiem fondu pieteikumiem, bet tas, kas mums
paliek ļoti, ļoti aktuāls jautājums, tā ir sadarbība ar valsts nozīmes kultūras infrastruktūras objektiem, un mēs ļoti ceram nākamajā periodā līdz 27. Gadam ieraudzīt Rīgā gan akustisko koncertu zāli, gan laikmatīgās mākslas muzeju, un šeit mums ir šis te sadarbības moments ļoti, ļoti aktuāls. Pie kam vēl atsaucoties uz šo sadarbību ar valsts, institūcijām mums kā pašvaldībai ir ļoti svarīgi saņemt arī līdzfinansējumu infrastruktūras sakārtošanai blakus tiem objektiem, kurus attīsta valsts. Tātad, ja valsts institūcijas attīsta kādu objektu būvniecību, tad pilsētā ir jāiegulda savas infrastruktūras attīstībā. Un šeit mēs ļoti labi redzam arī sinerģiju, kāda mums bija Daugavas stadiona attīstības gadījumā, un arī citos objektos mēs arī šo te pieeju vēlamies, lai šī pieeja tiktu turpināta. Nu, lūk, un tad pēdējais slaids, kas atkal atgādina to, ar ko es sāku, tad Rīgas un Rīgas metropolas areāla konkurētspējas veicināšana noteikti sekmēs arī visas Latvijas konkurētspējas stiprināšanu visas Ziemeļa Eiropas mērogā. Tad esam uz sadarbību vērsti, paldies arī CFLA par līdzšinējo sadarbību un skatamies nākotnē ar gaišu skatu. Paldies! Paldies, Oksana, ļoti tāda izvērsta un daudzveidīga prezentācija. Es domāju, es varētu uzdot 35 jautājumus par katru no slaidiem, bet es to nedarīšu, jo pirmkārt ir pēcpusdiena un otrkārt daudz no mums jau, kā saka, domās varbūt jau ir citur, bet tomēr pēdējais jautājums visiem jums, pašvaldību pārstāvjiem un dalībniekiem šajā seminārā, ir ienācis arī no auditorijas proti. Jautājums ir par jūsu darbu, tad cik intensīva un nozīmīga ir tieši attīstības plānošana jūsu ikdienas darbā, vai tas ir ikdienas vai periodisks darbs, un sāksim Oksana ar jums, un tad tālāk atbildi gaidīšu arī no Ģirta, un tad secīgi otrādākā kārtībā, tādā kādā jūs prezentējat līdz pat Dainai no Daugavpils. Lūdzu, Oksana, arts jums. Jā, paldies, ļoti labs jautājums, jo plānošana ir pēc būtības visu investīciju pamatā. Un īpaši, ja mēs runājam par tādu pilsētu kā Rīga, tad lai izvērtētu, kura iniciatīva, kurš projekts ir prioritārs, mums nākas šo te plānošanas procesu un uz datiem balstītu plānošanas procesu izveikt ļoti nopietnu, lai varētu pie ierobežotiem resursiem panākt vislielāko efektu. Tā kā es teikšu tā, ka plānošana ir visu iniciatīvu pamats. Tāpēc arī mana prezentācija bija dotajā brīdī balstīta uz šiem aspektiem. Paldies. Labi. Turpinam ar Ģirtu. Lūdzu, Ģirt. Jā. Man atbilde būs tāda, ka attīstības nodaļa nav tā vienīgā, kas nodarbojas ar plānošanu, jo šeit mēs kopīgi strādājam ar kolēģiem, mums ir arī citas nodaļas, kuras atbilde par teritorijas plānojumu, tāpat tās juridiska, administratīvā, finanšu nodaļa. Un mēs veicam tādu vienu kopīgu darbu, bet tā situācija varbūt ir tāda, ka attīstības nodaļai, ja mēs runājam par pēdējā laika projektiem, tur arī bija paredzēts kaut kāds papildus finansējums, nu, mēs varētu ņemt tā kā ārpakalpojumu, mēs to neņemam. Un, diemžēl, uz mums gulstās gan tas administratīvais darbs, gan arī šo te projektu sagatavošanu, gan arī projektu realizāciju. Tā kā, nu, mēs teiksim tā, ar vienu kāju daram to, ar vienu roku to, ar vienu roku to, un nepalielinam vienkārši mūsu budžetu, un nepiesaistam cilvēks, mēģinam tik galā paši, bet tas ir viens liels viss pašvaldības kopdarbs, un tā skaitā arī strādājam kopā, protams, ar deputātiem, kur pieņem vēl lēmu. Paldies! Nu, Ģirt, varētu teikt, arī es šodien jūtos savā ādā, jo moderators nav man ikdienas darba sastāvdaļa, un arī mēs neņēmām ar pakalpojumu, ietopjam valsts līdzekļus un izmantojam manu kā aģentūras direktora vietnieku laiku. Tas bija tāds iestarpinājums un reizē arī joks. Labi, ejam tālāk pie Daces. Dace, lūdzu, vārds jums. Jā, nu jāsaka tā, ka arī Kuldīgas attīstības aģentūrā par intensitāti, darba intensitāti nesūdzamies. Šis laiks, manuprāt, ir tāds iespēja laiks, jo tātad vēl ļoti intensīvi notiek būniet
būvniecības procesi un plānošanas procesi, kas ir tātad 14. 20. plānošanas periodā ieskicētie un apstiprinātie, un jau paralēli tātad šī Covid pandēmija, šīs visas iespējas, šie augstas gatavības projekti, valsts investīcija atbalsts šobrīd augstas gatavības projektiem, kas nu, es neatceros pēdējos gados, ka mums būtu bijusi šāda iespēja, tā kā strādājam ļoti intensīvi un arī šobrīd oficiāli esmu atvinājumā, bet kā redzat, esmu darbā. Līdz ar to, jā, ir tā, kad arī savu ārtavumu darba apjomā mums ienes administratīvā teritoriālā reforma, jaunā struktūras plāna izstrāde, jauno attīstības plānošanas dokumentu izstrāde. Nu, katrā ziņā jūtamies tādi dzīvi un aktīvi un enerģiski un darbojamies. Paldies par sarunu un paldies par šodienas iespēju. Paldies, Dace. Nu, tad mēģināsim iet tālāk. Ejam uz Daugavpili. Daina, vārds jums. Jā, nu, es varbūt atbildēšu diezgan ļoti īsi, jo ir teiciens, ko mēs arī ņemam savā darbā no angļu valodas, tā sakot, bet planning. Līdz ar to, līdz ko plānošana ir diezgan liela, nopietna nozīme, jo līdz ko iet kaut kas greizi šķībi projektu vadībā, tad tas, ko mums pārmet, ir šī sliktā plānošana. Līdz ar to noteikti. Plānošana ir tas atslēgas vārds, kas arī pēc tam dzīvē ieviešot, mēs redzam, kur mēs esam varbūt netik ļoti veiksmīgi ieplānojuši, nu, tad respektīvi, jā, cenšamies, lai ir mazāk šādu problēmu situāciju, kā sliktā plānošanas sekas. Nu, Daina, varētu teikt tā, ka man tad noslēdzošo tādu vārdu sakot, arī jāsaka, nu šī pasākuma plānošana arī varēja būt labāka. Ja? Es jūtu, ka ir pulkstenis jau 11 pār diviem un cilvēkiem jau ir, kā saka, citi pasākumi un citas idejas galvā. Un no manas puses noteikti gribētu teikt, ka milzīgs paldies jums visiem par entuziasmu, par pacietību, par profesionālu attieksmi un par tiešām savu veltīto laiku. Bet man jāsaka, ka viena daļa no, teiksim tā, diskusijas dalībniekiem, kuriem es gribētu uzdot kādus jautājumus, kurus patiesībā jūs ar savām prezentācijām ļoti labi adresējāt, diemžēl vairs nav uz vietas, piemēram, Raivis no vidas ministrijas, kurš man atprasījās un teica, ka, nu, diemžēl viņam ir nākšais pasākums par individuāli, jūs jau dzirdējāt, ka viņš šodien ir uz, kā saka, izķeršanu, tā ar ministra padomniekiem gadās. Nu, tad izturību ir demonstrējis Edgars Šadris, kurš paralēla ģimenes dzīves apvienošana arī joprojām strādā, līdzīgi kā es, kurš klausās ik pa brīdim savus meitas vokālajos izsaucienos. Līdz ar to divas lietas no manas. Pirmā lieta, es noteikti gribu teikt, ka diskusija par pašvaldību investīcijām ir jāveic tiešām tādā diskusijas formātā. Šodien mēs vairāk tiešām uzklausījām viens otru, uzklausījām pašvaldību prezentācijas, uzklausījām ministrijas, atbildīgās ministrijas prezentāciju, Un arī Finanšu ministrijas to nākotnes redzējumu. Man liekas, ka mēs esam, nu, vismaz auditorijā noteikti arī pašvaldībām jums, ne tikai šim konkrētām pašvaldībām parādā tādu, kā vēl vienu pasākumu turpinājumu. Nu, ziniet, kā ir seriāls, kurš beidzās ar nesaprotamām beigām, un tad fani vēlās turpinājumu, jā. Un es jūtu, ka nu, es kā pašvaldību fans varētu tā teikt, jo es katru no šim jūsu pastāvētām pašvaldībām savā ziņā arī jūtu savā sirdī, ir vajadzīgs turpinājums noteikti. Un to mēs noteikti noorganizēsim un tiešām bez prezentācijām, bet diskusijas formātā, jo tās lietas, kuras jūs uzrunājāt, tā skaitā arī ģirds par 200 tūkstoši de minimis, tas ir reāls, aktuāls lietas, un tas jums kā praktiķiem ļoti interesē. Ja? Ne tik daudz kā varbūt tās prezentācijas, kuras mēs visi ļoti veikli un skaisti mākam sagatavot, bet tādu diskusiju, kas novest līdz kaut kādam konkrētam rezultātam, tad vai drīkst vai nedrīkst, vai var vai nevar, un kad sāksies. Un šai ziņā es esmu optimists, jo, nu, kā saka, mēs no Centrālās finanšu līguma aģentūras cenšamies turēties pie dotā solījuma un labās prakses semināra, teiksim, tāds, varētu teikt, tāds mini turpinājums varētu būt vasaras pusē,
Otrā lieta ir, nu, es tomēr mēģināšu dot vārdu sākumā pirms Edgara Inetai Vinterai, kas ir atgriezusies mūsu auditorijā. Un es nezinu, Inet, vai jūs dzirdējāt to jautājumu, bet jautājums bija tāds, tā, klausieties ar abām ausīm. Tātad jautājums no auditorijas bija tāds, tātad jūsu darbā, kas teiksim tā, ir tas ikdienas darbs, cik intensīva un cik nozīmīga jums ir ikdienā tieši attīstības plānošana? Vai tas ir ikdienas vai periodisks darbs? Vai tas ir faktiski jūsu darba, vai plānošana jūsu darba kodols? Faktiski tāds ir jautājums. Jā, protams, mūsu darbā viss jau sākas ar plānošanu, un tad strādājam mēs pie projekta īstenošanas. Es gribētu teikt, nu, ja godīgi, tad ir tā, ka plānošana jau notiek visu laiku, bet ir periodi, kad tā ir intensīva, ļoti intensīva, tieši tā kā šobrīd, kad beidz viens plānošanas periods sākas otrs, tad mēs visi saspringstam un tieši ļoti, ļoti, ļoti nopietni strādājam uz plānošanu. Tad, kad viss ir saplānots, tad kādu brīdi var jau šos plānus īstenot, realizēt un kaut ko pārplānot. Tā kā tas ir tā, brīžiem augšā, brīžiem lejā. Tā kā šūpolēs. Ok, labi, nu tad ar ģimenes un darba dzīvi veiksmīgi apvienojušies Edgars Šadrs ir parādījis sevi ekrānā, tad Edgar, lūdzu, es jūtu, ka mēs ar tevi esam parādā pašvaldībām balīdz turpinājumu. Tikai nesaka, ka rudenī, jo es domāju, ka līdz rudenī vēl daudz kas mainīsies, es domāju, ka mums vajadzēs šādu veidu tiešām diskusijas formātu sarīkot, teiksim tā, ja negluži Jāņu Uguns, kuram apkārt kuroties, bet, teiksim, vasaras pusē noteikti. Edgars, šādi ir tavas domas par šo visu, ko tu dzirdēji un saklausīji. Pirmkārt, liels paldies par pašvaldību prezentāciju. Ļoti, ļoti interesanti iedvesmojoši arī par to nu, problēmu ilustrāciju. Tas, ko es varu noslēgumā teikt, ka jā, nu, liels tiešām darbs vēl priekšā ar šo te, nu, visu jaunā plānošanas periodu iekustināšanu. Mēs, nu, es ceru, pamazām būsim nobeiguši to kopā ar nozaru ministrijām to pirmo lielo darba cēlienu, kas ir saistīts ar plānošanas dokumentiem, ar lielo mēķu nospraušanu, lai nodrošinātu, ka šis finansējums vispār ir pieejams. Un tad nu, nākamais ir kā vienmēr lielais darbs pie nosacījumu kritēriju izstrādes un viss tā, kas nu, pēc būtības precīzāk ilustrēs visus spēles nosacījumus. Visās programmās, kas varētu skart arī pašvaldību attīstības ieceru īstenošanu. Un tur mēs paredzam, ka nu, teiksim, jau šī gada otrajā pusē tiešām mēs ķersimies pie darba, vismaz ar pirmajām programmām noteikti, un es domāju, ka tieši tajā mirklī jau mēs varēsim nonākt noteikti tādā praktiskākā diskusijā, ne tikai par projektu iecerēm, bet jau vairāk tiešām runāt par to, kā viņas labāk īstenot. Kā risināt tās praktiskās problēmas, ar ko jūs saskaraties, gan ar to, kā kombinēt dažādus, teiksim, finansējuma resursus sarežģītiem un ambicioziem projektiem. To, kā risināt visus šos praktiskos jautājumus par valsts atbalstu un citām tēmām. Līdz ar to es domāju, ka tajā noteikti diskusija, tāda praktiskāka līmeņa diskusija noteikti būtu svarīga. Droši vien, nu, jā, vasaras otrā pusē vai rudens sākumā to jau tad skatīsimies kopā droši vien ar CFLA kolēģiem, kad būtu labāk, bet noteikti, nu, tā, mēs gribētu, nu, teiksim, kopā un partnerībā iet, nu, katrā no šiem nākamajiem soļiem, ja mēs nobeiguši šo plānošanas procesu, tālāk ķeramies pie nosacījumiem, un tad jau skatāmies, kā jau uzsākt un beigās arī ieviest visus šos projektus, kas ir tie centrālie, ap ko jūs būvējat savas attīstības plānus.
Paldies, Edgar. Man liekas, ka tā labā ziņa, ko es arī esmu ieguvis, kā moderators šodien no šī visām diskusijām un sarunām, ir tāda, ka pagaidām izskatās, ka Latvija vēl neko nav nokavējusi. Un, nu, man liekas, ka arī neviens no jums nav nokavējis arī piekdienas, pēcpusdienu un vakaru, un es ceru, ka jums šī diskusija patika. Tā bija ilga, tā bija interesanta. Un tā bija ļoti liederīga laika pavadīšana, vismaz man. Tā kā es saku jums visiem milzīgi paldies, jautājumu tiešām vairāk objektīvi nav, jautājumi visi, kas ir bijuši uzdoti, ir uzdoti, un milzīgs paldies jums par sagatavotām prezentācijām, par uzstāšanos, par klausīšanos.